Es tagad gaidu vienkārši, kad Facebookā man parādīsies. Ok. Tā, publisks. Un es tev Facebookā tad arī vēl ietagošu. At Artūrs Ikvilds sanāk, ja? Jā. Ok, sanāk, jep. Mhm, nu it kā tad tagad vajadzētu būt uzmaz tesi iekrāsos. Ah, man jau bijis man no tā linka, labi, vienalga. Ok, tad pats idejas viss ir, es uzlieku full screenu. Man zin, ko gribas pirmo pajautāt, man bišķi iejusties tā kā domburam. Kā tev, kas tev prāt notiek Latvijā? Nu, man liekas, ka liela sarkano līniju taustīšanās no dažādām publikām, gan no politiķiem, gan no sabiedrības, gan visādām organizācijām. Un daudz šīs te puses spēlē uz sabiedrības bailēm. Ja? Un teiksim, citi man prasa, kāpēc pēdējā laikā neko neesmu daudz postojis, izteicies, man ir iestājis tāds režīms, ka es vēroju, kā viss attīstās. Tā, kad ievies 15. Datumos šos te liegumus neordinētajiem strādāt, man likās interesanti paskatīties, kāds, nu, vai tiešām tas tik viegli izies cauri, un interesanti likās arī paskatīties, kas būs pēc, nu, rododendri laikā un pēc viņa. Ja, un tas, ko es esmu novērojis, ka cilvēki meklē tādus praktiskus risinājumus, ja viņi sajūt, viņi pieslēdzās, to es arī pats jūtu, un sabiedrība meklē arī līderus, kuri darīs reālas lietas. Ja, visi, kuri parāda, ka viņi darīs kaut ko reālu, viņiem uzreiz ir pulciņš ar atbalstītājiem. Diezgan viegli. Un tāpēc es arī varbūt iegrābos ar solījumu par pīlādzi. Apkārtēji cilvēki man no tā atturēja. Tu mēs aizgājām praktiskās lietās un, zini, cita vilkme, cita publika pieslēdzās. Un man liekas, ka Latvijā šobrīd notiek šo te stabilo līderu meklējumu visām pusēm. Tas izradīs gan no Covid, gan ekonomiskām problēmām, gan dzīvi sakārtos kādam, nu, tā kaut kā. A, kas par pīlādzi? À, nu, tas, ko es gribēju sarīkot, tās ceļa blokādes. Pilsētās, ārpus pilsētā. Izklausās labi? Tā. Izklausās labi, jā, bet nu, sapratu, ka tiks iesaistīti nopietni resursi, lai to novērstu, un daļai būtu vienkārši liekas nepatikšanas. Nu, tas nenestu rezultātu. Jā, tāpēc esmu pārslēdzies uz referendumu tēmu, jo es redzu, ka tas nesīs praktisku, var teikt, 100% rezultātu, ja to ideju iedzīvinās, bet blokādes, man liekas, beigtos tāpat kā rododendrs, kādam ar administratīvajām vēstulēm, kādam ar uzaicinājumu pie krimināla izmeklētāja, nu, tā man likās, un rezultāts diez vai tiktu sasniegts. Nu labi, bet teiksim pašu to principu, ka tas ir protesta veids, var jau izmantot, un būsim godīgi, ja visi darīt, visus jau cietumā nevar salikt. Jā, nu problēma, ka nav tie visi, nav tie daudzumi, lai to darītu. Bet ilgtermiņā tieši tā referenduma atdzīvināšana, man liekas, ar lielu perspektīvu. Es pirms gada viņu biju jau
vēlējies atdzīvināt, bet ar Covid noliku malā, ja sapratu, nu, cilvēki tur tagad grib par brīvprātīgu vakcināciju pacīnīties, ja, pret maskām, man liekas, tieši tad sākās, jā. Nu jā, un tajā laikā es jau redzēju, ka tieši to referendumu jākārto daudz lietas, gan vēlēšanas, gan pašvaldību problēmas, nu, teiksim, pašvaldībās vajadzētu lielāku teikšanu ieviest. Jo tā problēma ir tajā, kāpēc es liekas vairs nekad dzīvē uz protestiem nepavilkšos, ka nav tā praktiskā rezultāta. Un cilvēki grib to praktisko rezultātu. Viņi grib tā, lai mītiņi beidzās, nu, ja viņi nāk, tad lai tur ir rezultāts. Un uz vēlēšanām nenāk cilvēki, tāpēc, ka 70% pasaka, ka tas neko nemainīs. Un tā ir zīme, ka ir jāmeklē ceļš, kas nes rezultātu. Bet tu domā tādu kā Šveices modeli? Jā. Jā, Latvijā ir krūtāks. Es neesmu izurbies nu tā, pa burtiem visu, ja? Bet viņiem ir tādi, kā lai saka, viņi savāc tos pārakstus un tā valdība izsludina. Un viņi tādi, nu, nelīdz galam saistoši, ja? Cik es sapratu. Man ir jāpapēta, bet Latvijā tā visa kārtība ir, ka ir gatavs likumprojekts un viņu virza tādu, kāds viņš ir sarakstīts, un tāds viņš arī ir jāpieņem. Tu nevar tā, nu, likumprojekts tāds, nu, mēs tur tālāk viņu realizēsim citādāk. Tie, kuri pētījuši, viņi saka, ka mums ir tāda augstākā tautas vara visā Eiropā, tikai mēs to rīkam. Nedarbinam. Nu, protams, arī politiķi viņu ir sačkarējuši 2012. Gadā uzliekot kā filtru Centrālo vēlēšanas komisiju, kur tomēr politiski ietekmējās un daudzas lietas, ko būtu jāizlēm tautai, viņi to izbrāķē ar to, ka likumprojekts nav pietiekami izstrādāts, pārdomāts, vēl kaut kas, bet nu, tas jālēm tā kā pašiem cilvēkiem. Nu, tad, teiksim, kādi būtu tie soļi, lai nonāktu līdz tam? Līdz regulārai tautas nobalsošanai? Uh-huh. Nu, tādā. Nu, tagad mēs vēlamies samazināt slieksni, lai nav šie te 155 tūkstoši, bet 50 tūkstoši. Paralēli aicināsim cilvēkus arī parakstīties pret šo grozījumu atcelšanu. Jo iepriekš bija tā, ka pietika savākt 10 tūkstošus, kuri parakstās zem attiecīgā likumprojekta, un mēneša laikā CVK bija jānodrošina šie te, nu, tā kā tādi vēlēšana iecirkņi, tikai te jūs varēja iet parakstīties. Un tad nebija tas politiskais filtrs, jā, to, ko teiksim, Aldis Gubzums vai Julija Stepaņenko sniedz iekšā, tur tā kā izlasot, nu, teiksim, jebkurš jurists paskatīja to saprastu, ka tur ir baigais politiskais fonds, kāpēc viņi atzīst to likumprojektu par neizstrādāt. Lai gan visos gadījumos Saeimas juridiskais birojs uzraksta, ka viss ir kārtībā, būtībā iestādi, nu, kas Saeimas komisijas sēdēs piedalās un vērtē, vai likumprojekts, ko virza uz Saeimu, nu, ir gana korekts, izstrādāts un tā tālāk. Viņi saka, nu, viss ir kārtībā, jānodot tikai tautai uz nobalsošanu, tautai ir jāizlēm, vai būs tieši tā, kā tur ir rakstīts, vai tautai sapratīs, ka nē, kaut kas tur nav viņiem pieņemams un paši noraidīs. Nu, tā kā, nu, tie būtu tie soļi, kā jādzīvi. Nu, arī pašiem cilvēkiem ir jāsaprot, ka tas ir veids, kā sakārtot šo te
Covid vaiprātu, gan vēlēšanu kārtību mainīt, gan pašvaldībās cilvēkiem atgriezt savu teikšanu, ja? Pašu valdība, ja? Jo ir vakardien tieši mums bija laivs, un mēs, es tur minēju to piemēru Jaungulbenē, bija pašvaldībai nu, pagastam piedaroš mežs, 142 hektāri. Viss pagasts, nu teiksim tā, 80-90% iestājās pret izsoli, atnācu pie pagastmājas, tur paraksti bija vākti, visu, bet viņi vienkārši pagasti cilvēki, nu politiķi, to noignorēja un izsolīja to mežu, jā. Nu tas nav normāli. Tas, nav tas bija pagasta lēmums, jā? Es saprotu, ka novada lēmums. Nu, tur pašval, jau sākās pašvaldības, tad, teiksim, līmenis tāpat, jā? Jā, pašvaldību līmenis, jā. Bet, ja un tu saki, nekādi rīki nebija, lai bet, to apturētu. Bet, ja tu saki, ka iedot vairāk varu pašvaldībai, tad jau vēl vairāk mēs... Nu, pašvaldības iedzīvotājiem. Ā, tādā. Lai jā. Viņi varētu sarīkot referendumu. Nu, tagad var valsts līmenī sarīkot, uh-huh. Tad vajadzētu arī lemt jautājumus pašvaldības līmenī cilvēkiem. A, tas būtu tā kā referendums vai vienkārši sabiedriskā apspriešana? Referendums. Nu, viņi tagad virza, es nezinu, viņu 25 gadus laikam cenšas pieņemt likumu, lai pašvaldībās būtu referendumi, bet tagad viņi tur mīca, nu, laikam ļaus cilvēkiem beidzot dot, nu, radīs iespēju atlaist pašvaldību. Deputāts, tā kā. Bet kā tev pašam šķiet, kas Latvijā ir īstais varas turētājs? Pēc tā praktiskā izpildījuma. Nu, zini kā, nu, tie cilvēki, kas stāv aiz partijā. Tā kā sponsori? Meroni? Sponsori un dažādi citi cilvēki, jo, nu, nu tas... Tas, ko es redzu, ka iet gadi, bet nekas īsti nemainās, opozīcija ir liela vai maza, aktīva vai neaktīva, tāpat tas viss šļūts uz priekšu, un tā mana galvenā atziņa šodien pēc garas pastaigas ir, ka ne jau politiķi maina to, kas notiek mūsu dzīvēs, bet lielā mērā mēs paši. Jā, viņi varbūt uzstāda šos te regulējumus, bet tie cilvēki, kuri dzīvo ar atdevi, ar mērķtiecību, viņiem viss turpinās uz augšu, un tie, kuri ir vienaldzīgi un pavirši pret savu dzīvi, nu, tad viņiem iet kā nu iet, jā. Un nav tā, ka baigi politiskās partijas tur rūpētos par cilvēkiem. Viņi vienkārši iet to savu ceļu un tā sabiedrība dzīvo ilūzijās, nu, ka tur manējā partija tur baigi rūpējās. Patiesībā viss iet uz tādu, kā lai saka, globalizāciju uz monopolu. Nu, teiksim, visi tie Food Union, kas ir pārpircis pārtikas, piena pārtikas un laima un visu šitos te uzņēmumus nu, tādu kārtīgu monopolu uztais. Ja? Zinu, kā maiznieki arī konsolidē to spēkus, kā domā, nu tā maize un tā maize ir nu, dažādi ražotāji, Latvijas ražotāji izrādās, ka tas ir viens īpašnieks un daļa vispār produkcijas brauc no citurienes. Un tad beigās sanāk, ka cilvēki vispār neko nelēm. Nu, ļoti maz. Nu, es neko, bet ļoti maz. Un baigi daudz ir nolaiduši rokas. Tāpēc man gribas rast veidu, lai šīs te rokas paceļās, rīkojās. Un ir rīks, kurš nes 100% rezultātu. Nā, kā tu tik optimistisks, jo projām es... Teiksim, pēc tā rododendra es pats kļūtu diezgan piezemēts. Nu, es redzu, jā, es redzu cilvēkos izmisumu.
arī to pelēcīgo, bet nu, es pats esmu dzīvē tā, braucis pa amerikāņu kalniņiem, jā, viss kārtībā, tad ir galīgi, galīgi visi bēdīgi, un tad atkal pacēlies un uz leju. Tagad pēdējie 5 gadi iet tikai uz augšu, jo man ir tā, ja ir problēma, tad ir jāmeklē risinājums. Rododendrs, teiksim, nenostrādājas, pavēroju kāds cilvēku noskaņojums, ko dara citi aktīvisti. Tad sapratu, nu, ka tā arī ir, ja, ka šie te protesti īsti līdz galam nenostrādā, un tad jāstrādā uz šo praktisko. Tieši tas projekts referendums.info, ko mēs attīstām, no es redzu viņā perspektīvu. Jebkurā gadījumā, pat ja nu, daudz biedē, ka mēs nesavāksim kvorumu, jebkurā gadījumā mēs savāksim tik daudz parakstu, lai notiktu tautas nobalsošana. Varbūt risks ir, ka kvorums nesavāksies, bet to ideju vēlos attīstīt kā cilvēka nu, tādu. Iedzīvināt cilvēkos vēlmi pašnoteikties un lai cilvēki organizējās un tādā veidā tuvinās tā ideja par tautvaldību, ja, kur cilvēki sanāk, izlēm jautājumu pēc kaut kādas nu, tādas efektīvas un praktiskas struktūras un beidzot nu, kaut, jūtās saimnieki savā zemē. Nā, tu teiksim, negribētu arī variantu apspriest, ka liela daļa cilvēku vienkārši ir un paliek un būs bioloģiski roboti? Nu, zini kā, es arī pats pēc sevis zinu, ka es agrāk padevos tāpēc, ka dzīvoju ilūzijās, ka vēlēšanas kaut ko risina, tur paraksti vēl kaut kas, bet rezultāta nav. Ja šis rīks sāk strādāt, mēs pat domājām, vai uztaisīt vienu tādu paraugu pašvaldību, kur nu, sapurina cilvēkus un ir kaut kādas problēmas vai nepieciešamības, un tās iztum cauri līdz risinājumam šie tie paši iedzīvotāji, izveido kaut kādu tādu foršu struktūru un ir kā paraugs, lai pārējā Latvija iedvesmojās no tā un šādā veidā rīkojās, jo visi jau grib uzreiz to visu sabiedrību pacelt uz augšu un viss būs, taču nu, tas ir pārāk liels mērķis, tāpēc bieži aplaužās. Un es esmu sapratis, ka vajag izvēlēties mazākus mērķus un sasniegt tos, un tad kad redz, ka tas mazais mērķis ir sasniegts, ka ir vērts virzīties priekšu, tad nu, ir lielāka iedvesma un iespēja, ka tas jau nedaudz lielākais mērķis tiks sasniegts. Bioroboti paliek tāpēc, ka viņi dzīvo ilūzijās un neredz iespēju, kā sevi realizēt. Tu tāpat tam pieturies pie tās domas, ka arī viņiem tu spēsi, tā kā, vai kāds spēs iedvest to ticību sev un tautvaldībai. Jā. Nu, es teiksim arī pats nu, vēlos iet arī politikā, bet ne ar lozungu ievēlēt mani, es tagad visu tur atrisināšu, jā, vai kaut kā tā. Ir jāsaprot, ka es pat nezinu, kāpēc politiķi neiet šo te dubulto ceļu, jā, teiksim, tur 10, 15, 20 vietas. Tad tas nozīmē, ka ir zināms atbalsts no sabiedrības un paralēli laist šo te tautas nobalsošanas vilcienu. Ja? Partijām ir iespēja izteikties plašsaziņas līdzekļos, ir valsts finansējums, ko var neizmantot kaut kādām tur apšaubāmām kampaņām. Tā kā to naudu iedalot kaut kādiem saviem iepriekšējiem varbūt sponsoriem tā, bet nu, kārtīgi izreklamēt vienu tādu vērtīgu ideju
un novest viņu līdz rezultātam. Jā, nevis teikt, o, mums nav kvorums, jā, mūžīgais. Jā. Mēs neradām kompromisu citām partijām, jā, mums vajadzēja, vai arī mēs nevarējām tā balsot, jo mēs apsolījām, nu, ka, ja mēs balsosim tā, tad viņi pieņems mūs par to citītēju. Lūdzu, ejiet politikā, rīkojieties, ar tautas nobalsošanu ievieša to, ko solījāt, un, un arī esot tur, nu, teiksim, tajā politikā un valsts pārvaldē, nu, novadat līdz kvalitatīvam rezultātam to savu vidē. Ja? Skaidrs, ka tas, kas pieņemts referendumā, tas ir kādam arī jāiedzīvina pietiekam efektīvi, ja, lai nav aplaudzins, tāpēc ir jāspēlē uz šīm divām pusēm. Kā tagad sanāk, piemēram, 18. Gadā tās visbūtiskākās reformas gaidīja no KPV, vai ne? Jā, jā. Un kā domā, kas notika tur? Kas ar viņiem notika? Nu, zini, tā nebija man mīļākā partija, jā, jo es pat nezinu, kā tāds Artus Kaimiņš tur varēja nokļūt, jo viss bija tāds iluzors. Ja nu šie te tukšie solījumi, ja mēs tur iekļūsim, mēs tur mainīsim, tā visas partijas taču solīja, ka oiko atcels, ja, lai vai kas. Tulīt būs nākošās vēlēšanas, jau var teikt, 3,5, nu ne 3, bet nu 3 gadi pilni ir pagājuši. Nekas nav izdarīts, jā, jo nerada kompromisu, jā, kā to paveikt. Nu, KPVLV, es domāju, nu, nebija viņiem tas nodoms kaut ko risināt. Es domāju, tas vēlme iekļūt parlamentā, varbūt kaut kādas savas lietas tur virzīt. Vai arī nebija vienotas vērtības, nu, tad sākās šķelšanās. Nu, neuztveras nopietni to veidojumu. Bet ir bijuši kaut kādas partijas vai politiķi, kurus tu esi uztvērs, ka tiem būs jauda? Vai ir jauda? Nu, vairāk šķiet, ka pamatā partijas, kas iekļūst... Nu, neiet uz visu banku uz risinājumu. Saka, nu, vai tiešām neviena partija nevarēja iedomāties par tautas nobalsošanas paralēlu laišanu. Tāpat ir, nu, nezinu, mūžīgā opozīcijas partija saskaņa. Ja. Nu, tak varēja kaut kādu savu foršo ideju šādā veidā izvērst. Pie tam viņiem ir liels finansējums, ja, kā lielai opozīcijas partijai no valsts. Nu, es nezinu, es domāju, ka vairāk tas ir cirks, tāpēc vajag arī paralēli. Nu, ja es ietu šo ceļu, politisko ceļu, noteikti paralēli aiztu arī tautas nobalsošanas vilcienu. Labi, bet tad tu kandidās uz 14. Es vēl nezinu. Jāpaskatās, kā viss attīstīsies un ar ko vispār ir iespējams iet. Iet kopā politikā, jo tās spēles, kas tur notiek, nezinu, citreiz man vienkārši atcit to vēlmi, un man liekas, ka iedzīvinot tautas nobalsošanas rīku var paveikt vairāk nekā iekļūstot politikā. Tā kā es domāju, būs tādi izšķirošie nākošā gada pirmie mēneši, kad sāksies parakstu vākšanā un tiks sarīkots pirmais referendums. Un tad skatīsies, kāds arī būs šo te opozīcijas partiju atbalsts skatījums un tā, jo nu, kritika jau ir saņemta no dažas opozīcijas organizācijas. Un tā, jāskatās. Bet tu par tiem parakstiem domā, ka tas ir tā kā par ģimenes jēdzienu ierakstīšanas atvērsmē tādu veidu parakstu vākšanu? Arī, jā, ko viņi tagad sākuši kustināt. Nu, mēs vēlamies to slieksni samazināt no 155 līdz 50 tūkstošiem.
Bet tas, lai to izdarītu, vispirms ir jāsavāc tie 155, ja? Jā, jā. Ironiski, ne? Nu, nē, nu, man neliekas. Cilvēki baigi baidās no skaitļiem. Paskatoties uz, nu, teiksim, agrākajiem, teiksim, nu, šiem te procesiem, skaidrs, ka aktīvā daļa ir kaut kur divreiz lielāka, nu, trīsreiz lielāka no nepieciešamā parakstu skaita, un vienkārši ir jāuzrunā šie te cilvēki. Tā problēma varbūt daudziem ir, ka viņi vēlas kaut ko sasniegt, bet neizstāsta varbūt to tālāko vīziju, ja, jo mana vīzija tam, tas liekšana samazināšanā ir, ka mēs pēc tam varam mainīt vēlēšanu likumu, tur beidzot varbūt kriminālu likumā ieviest kaut ko, ko mēs vēlamies to pašu, nezinu, to, nu, jebkuru likumu, kas mums šķiet tāds nepareizs, kas varbūt liedz īstenot savu iekšējo būtību no godprātīgo rindām. Jā, nu, citreiz ir ar tiem pašiem policistiem parunājāt, viņi saka, jā, viņi labprāt strādātu. Nu, pēc labākās sirdsapziņas, bet šķērslis ir tur, un neizskatās, ka politiķi vispār taisās kaut ko tur risināt, drīzāk viņi vājina, un tad caur šo var visu kaut ko risināt. Arī Šveicē tagad plānojās nākošā gada pirmajos mēnešos referendums par piespiedu vakcināciju. Nu, ka grib konstitūcijā iekļaut to, ka vakcinācija ir pieļaujama tikai pēc brīvas gribas. Jā, un to pašu arī mēs vēlamies Latvijas konstitūcijā satversmē iekļaut. Nu, tā kā tas viss lietas, ja tāds Rīgas ir, tad attiecīgās valstis uz to iet, varbūt, ka nebūsim mēs vienīgie Šveica un Latvija, kas uz to tieksies. Nā, bet tu sev nosauktu par ļoti, ļoti lielu optimistu, vai ne? Nē, es nosauktu sevi par optimistu, bet es vienkārši redzu, ka šajā laikā, kāpēc cilvēki nogurst, jā, jo viņiem ir tāda ticība ilūzijām, jā, ka mēs sanāksim, un teiksim, 18. augusts, jā, visi domāju, ka baigi kaut kas mainīsies, taču nu, cilvēki pauda savu attieksmi, emocionālo, bet ne praktisko. Ja augustā vai septembrī, kad tur bija iesniegts CVK, tas likumprojekts no likums un kārtība, ja tas būtu aizgājis, šodien jau būtu tautas nobalsošana, būtu praktiska rīcība, cilvēki vispār pavisam citādāk justos. Jā, domāju, balsojums būtu par likumprojektu un satvēršana liektu darīt to, kas šodien notiek. Un viens šāds notikums izmainītu cilvēku domāšanu, attieksmi vispār pret notiekošo. Un tā. Šobrīd vienkārši tiek piedāvāts lietas, kas praktiski nestrādā. Jā, arī rododendrā viss atnāca, izšāva emocijas, arī līdz galam nenorganizējās cilvēki un ir daļai vilšanās. Es vienkārši neko negaidīju no tā pasākuma, tādu praktisku, vairāk emocionālu, tāpēc man varbūt arī nav tā vilšanās. Es jūtos optimistisks. No emocionāli tur, protams, ka bija jau tādā ziņā prieks redzēt vismaz tos tādus aktīvākus cilvēkus, lai kaut kādā veidā izrādītu to neapmierinātību, bet 100 tūkstoši nebija.
Un tu taču zini, ka Latvijā ir vairāk nekā 100 tūkstoši, kuri nav apmierināti ar to, kas notiek. Tu to taču zini, tas turpat nav SGDS jāpiesaista. Un tāpat nav viņa nebija. Nu, varbūt tas pasākums, pirmkārt, tas pasākums, nezinu, vai kaut ko risinātu, varbūt tādi, kā es skatījos uz to, nu, labi, atnāksim, nu, un tālāk. Jo ļoti daudz protesti ir bijuši šogad, liekas, diezgan Liela, tāda skaitliski. riktīgi liela bija faktiski 3 vai 4, vismaz Rīgā. Jā. Un, nu, viņi neko nemainīja. Līdz ar to, nu, cik ilgi ies, ja? Ceturto reizi, un skaidrs, ka tas neko nemainīs, cilvēki atslāb. Varbūt, ja pēc 18. augusta, septembrī būtu, rudens būtu pilnīgi kaut kas cits, bet Šlesters jau saucu. Septembrī. Viņš bija septembrī un oktobrī. nu, padziedāt, nu, arī saproti, es ierados uz to pasākumu tikties ar dombiedriem. Tā es tam pasākumam praktiski nozīmi neredzēju. Jā, tas pietrūkst. Un šajos pasākumos pietrūkst satura. Jā, ja tas nekur neved, tad cilvēki nenāk. Un rododendrs tā no malas skatoties izskatījās vairāk pēc politiskās reklāmas, politiskā pasākuma. Nu, tāda tusiņa vairāk nevis risinājuma, lai izietu no esošās situācijas. Nu, kritiskā masa. Nu, visos tajos pasākumos vienkārši nebija nekāda kritiskā masa. Jo skaidrs ir tas, ka, ja teiksim, tajā pašā tukumā tur bija poliču vairāk nekā bija vispārībā tie, kas tikās tajā rododendras tūrē. Manē, nu, skaidrs ir, ka viņi visus resursus met virsū tiem, kas, atmēram, grib vispārībā purināt tos cilvēkus. Nu, vai, teiksim, kaut cik izbakstīt viņus no mājām ārā. Bet, nu, ja tu tagad paskaties uz to, kas ir burtiski gads pagājis, bet tu jūti, ka tu redzi tādus cilvēkus, kas tomēr vēlāk būs gatavi nākt rīkoties vai kaut vai pat parakstīt, jo pasties tai pašai ģimenes jēdzienu nostiprināšanai, tur jau viņam nepietiek. Un es atceros, augustā tur tas čals, viņš bija tajos ģimenes svētkos, un viņš, nu, Lucavsalā, un viņš tur stāsta, zina, no, redziet, mums tur šī tā iniciatīva, un mēs paļaujamies, ka jā, jūs taču skaidrs arī apzināties, ka jums paziņu lokā, tuvinieku lokā ir pietiekami daudz cilvēku. Jā, un tu viņiem arī izstāsti, man, bet viņiem visiem tur kaut kas, kaut ko. Un šis te pēdējais gads, tas bija ar to ģimenes jēdzienu, kas bija skaļa lieta no satversmes tiesas sprieduma pēc būtības. Un tajā pašā laikā bija arī, manuprāt, tā parakstu vākšana par saimas atlaišanu, vai Jā, kaut, jā, jā. un arī nesavāc. Tur bija kaut kādi 50 tūkstoši vai kaut kas tamlīdzīgs savākt. Tu zini, ka Latvijā ir 155 tūkstoši dzīvi cilvēki, kas ir pilsoņi, kas ir tiesību un rīcības spējīgi. Tu to zini, bet kur tu viņus dabūsi? Nu, faktiski, kur tu viņus dabūsi rīcības spējīgi? Ja tu viņiem piedāvās kaut kādu ienākumu nodokļu atlaides, es domāju, tad viņi varbūt EDS-ā pieslēgsies. Bet tā citādi acīm redzam, kaut kas mums ar to tirgzniecību Latvijā neiet kopā. Zin, tā politika reāli cilvēkus neinteresē, pat tad, kad tā politika nāk viņiem virsū jau bērniem potēt obligāts pots. Nu, teiksim tā, pa tā ģimenes tiesībām, ja, lai nostiprinātu to jēdzienu, nu, varbūt nejūt to apdraudējumu, jo tur krustu šķērso jau gan civil likumā, gan satversmē, tas tiek stiprināts šobrīd. Nu, es dzirdēju, jā, ka caur tiesu gribot piespiest, lai valsts atzīst šādas attiecības. Varbūt, ka pirmo reizi kaut ko tādu atzīst, tad cilvēki uzmodīsies. Bet par saimas atlaišanu, ja atlaistu saimu, tad jau, nu, šīs partijas, kas tika nodibinātas vasarā, viņš jau nevarētu kandidēt. Tāpēc Nevarētu jau arī kandidēt pašas. partijas, bet saraksts jau varētu veidot visādas arī ar jauniem cilvēkiem. Jau, tur ir tas jocīgais. Nav svarīgi, vai partija, svarīgs ir vai saraksts, kurš tev paņem.
Nu jā, bet jābūt jau arī partijai, kur paņem šos Un tad cilvēkus. atkal, jā, un tad atkal tas jautājums, vai teiksim, reko Artūrs atnāk, saka, ka es gribu normālas reformas ieviest, un tad teiksim, kaut kādas divas partijas, tās, kas veidos sarakstu, saka, jā, labi, bet tad tu zini kā, tu atceries, kā bija kaimiņam, ja, tur, zini kā, tur, viņš tur ātri vienu pačubināja, nu, tad tu atceries, ja, tu tiks iekšā, apmēram, mēs atgādināsim par sevi, nu, un tad, tad atkal tev jautājums, vai tu esi gatavs uz kaut ko tādu parakstīties, kaut kādus dīls, taisīt, lai tu vispār varētu tikt un, teiksim, tev ir 10 lietas, kuras tu gribi izdarīt, un tev beigās vienkārši nostāda faktu priekšā, ka tās 10 tu točni un fiziski, tehniski nekādīgi nevarēsi izdarīt, bet varbūt mēs tev ļausim kādas divas izdarīt, ja tu piekritīsi mūsu nosacījumiem. Un, zināk, un tad tu būtu gatavs tādiem kompromisiem? Es domāju, ka nē. Es domāju, ka nu, ir jāsaprot, kas tie ir pa kompromisiem, bet Ir jau nevēlos. labi, ja tev ir daļiņa no kaut kāda liela pīrāga, nevis viss no maza pīrāga. Nu jā, saproti, es savu laiku biju Nacionālajā apvienībā Es arī. biedrs un sāku tagad bija viņa apvienība visu Latviju. Un tad tās politiskās aktivitātes, kur daudziem biedriem nebija sapratni, kāpēc tas tā vispār notiek, tur bija tāda atruna, ka tas ir kompromisa balsojums. Jā. Nu, man varbūt tomēr ir grūti pavilkties uz šiem te kompromisa balsojumiem. Man gribās saprast, kādas tad ir partijas vērtības, un tad, kad ir kaut kāds tāds dīvains, nesaprotams balsojums, tad nu, izvilkt to lapiņu, ja teiksim, tur ir 10 partijas vērtības, un tā, un pateikt, čaļi, mēs taču ejam pretī mūsu vērtībām, ja, par ko mēs vienojāmies. Nu, tā es pieietu tai lietai. Iespējams, nu, tāpēc man būtu grūti kādā partijā tikt, ja? Jo, kā mums teica, mēs esam tādi aktīvistu bariņš arī, kurus nav sistēma saliekusi, ja? Salauzusi, kaut kādā veidā piespiedusi. Nu, gribās jau tādam pašam palikt. Protams, ka politikā ir kaut kādi kompromisi nepieciešami, bet nu, ir sarkanās robežas un nu, nē, nu, man būtu grūti tādā ziņā. Tas bija Tāpēc kādreiz. es saku, ka es neesmu pārliecināts, vai es nu, kandidēšu uz saimnes vēlēšanām. Tur vienkārši jāatrod tāda partija, kur nesien rokas un nav aizmugurisks kaut kādas jau schēmas sāku, nu, pirms vēlēšanām. Tā, kā tu saki. Tu esi kādreiz bijis vai nu kopīpašuma dalībnieks vai, teiksim, kaut kādu kooperatīvu vai, nu, piemēram, īpašuma apsaimniekošanas biedrības loceklis. Jo es esmu redzējis centās reizes, tu atnāk, nu, kaimiņi, lai par šito kopīpašumu lemtu, tur, teiksim, kaut kāds elementārs jautājums pēc būtības, tur kaut kāda ceļa zīme uzstādīt, kaut kāds kā sniegu izvest, vai nav, nu, tāds tā ikdienišs jautājums. Atnāk 10 kaimiņi, viņi nespēja vienoties. Viņi nespēja vienoties. Un viens otram sāk pārmest, redz, bet tu toreiz tur lēmi, tu tur toreiz parakstījies. Un arī, zin, pēdējā kopspulcē man pārmet, tāpēc, ka es parakstījos par to, ka šita ten otrajā mājā var uztaisīt restorānu. Un savukārt tur, kur tie tuvāk ir, tie uzskata, ka redz, tas tur viņiem piesmirdinās visu to telpu un reāli maitā tās attiecības, zin, un pārmet man, ka redz, es esmu piekritis un es esmu devis parakstu, vai ne, ka šita ten. Un tas ir šitādā mazā mikrokosmā. Iedomājies, ja tev ir politiskais process, kur tev ir jālem pa visu valsti, tur šitas ir vienkārši reizes tūkstots. Un šitādas te gnīdas pilns ir. Nu, viņas jau parāda, redz, tad, kad tu nāc pirms vēlēšanām, man visi jau ir tā kā tādi cerīgi un, zināmā mērā, nav jau nekāda tā likme tur tajā visā, jo neviens jau īsti nezina precīzi, vai kādu ievēlēs, cik ievēlēs un tamlīdzīgi. Bet ko līdz visi ievēlēt? Nu, tad jau, un kad, ko līdz tas kārdinājums un tamlīdzīgi, tad jau varētu parādīties tā īstā
vai nu motivācija, vai teiksim, kur ir tie vārgie punkti, kur krīt kārdinājumā. Nu, un tas ir tas, ko es būtu domājis tā, ka tu būtu gatavs iet uz to 14. Saimi ar pilnīgi vienu algu, kuru, nu, jo tevi jau partijās paņemtu. Tas jau nav tā, ka tevi nepaņemtu partijās. Jautājums būtu vienkārši, kur ir tava tā, nu, tā pretestība vai tolerance vai tā diplomātija, vai ne, kam tu, teiksim, kuram punktam tu vari piekrist, tā kā mērenā kaut ko darīt, un kuram savukārt nē. Un ja tu varētu, teiksim, izvirzīt reku, man ir, nezinu, divi punkti, kas toču tā cieti bez variantiem, a visu 4, 5, 6, nu, tur kaut kādas, zin, iespējas atkāpītas, kaut kas tāds, tu uz to būtu gatavs, ka tu pats sev diferencē, kam tu vari, tā kā, atļaut elastīgumu, kam nē. Nu, protams, jā, ir, nu, zini kā, līdzīgi kā ar tautvaldību, ka visi grib baigo lēcienu uztaisīt uz tautvaldību, un skaidrs, ka, nu, tas nav iespējams. Tāpat ir idejas, kuras ir būtiskas un jāievieš, lai viņas sāka dzīvot un ievies pārmaiņas, un ir lietas, kuras varbūt citi grib ieviest un varētu, nu, zini kā, nu, tā naivi pateikt, nu, neko nobalso ieviešam, nekas jau traks tur nebūs, jā. Bet es mācos skatīties, cik iespējams uz priekšu nākotnē un, nu, saskatīt tās iespējamās sekas. Tāpēc, ja kaut kas jāpieņem, kas uz, nu, mana ideja ir divi soļi uz priekšu, un tas kaut kas otrs ir divi, trīs soļi atpakaļ, nu, tad noteikti nē. Bet, nu, varbūt, vienkārši... bet varbūt ar cerību, ka pēc trīs gadiem jau vismaz būs atkal nul punktā. Nu, oj, kā viņi varēja īstenībā atcelt pa taisno, bet ko viņi darīja? Viņi apņēmās tur uzdot ekonomikas ministrijai izstrādāt plānu, vai kā atcelt. Nu, tad... Tas arī tā pazuda tur trīs gadus, nekur nekas nekustās, bet vismaz sākumā tiem, kas bija visradikālākie, kas visticamāk bija KPV, droši vien tas viņiem bija zināms kaut kāds tas, nu, no mierinājums apmēram, nu, labi, vismaz kaut ko dabujām. Nu, un tad pēc tam KPV tika izslēgt no valdības, jo droši vien atkal spurojās kaut kur. Nu, zini kā, man laikam ir kaut kāds savs priekštats, kas virza sabiedrību uz attīstību, un ir kaut kādas vērtības, pret kurām es nevaru iet. Un tāpēc, nu, par tām es iestātos, bet daudz kam citam jau ir vienkārši, nu, dažādi ceļi, kā kaut ko sasniegt un jāskatās. Jo pats smagākais jau ir iet pašam pret sevi. Nu, kā, bet jā. Kā tev, teiksim, pašam šobrīd ar puncīšu nodrošināšanu, jo, teiksim, nu, ja es būtu Pauļuts, es taču visu dienu tik domātu, kādā veidā mani un tevi, nu, tādus kā mūsu abas dzīves, reāli piespiest aiziet. Jā, nē, nu, redz, man ir arī joprojām cilvēku kompānija, kur mēs domājam, nu, vispār pēc būtības, kā ģimenes, kā vīrieši, ja, lai mēs esam nodrošināti, stabili, pēc iespējas neatkarīgi no tā, kas notiek. Un tas pēdējais gads noritēja tā, ka es tam gatavojos. Un pēkšņi, jā, pēkšņi iestājās tas brīdis, kad es vairs nevaru strādāt savā darbā. Un nācās aiziet, bet es biju nodrošinājies, un nu, tagad es jau esmu arī paskatījies iespējas, kā sevi varētu realizēt attālināt tā darbā, jau skatos, ko un kā varētu darīt. Un es saku, es vienmēr dzīvoju, problēma risinājums, jā, un tā kā man... Mācīja, ka no katras bezējas ir vismaz trīs izējas, nu, tad es pēc tā vados, un, nu, man nav,
man nav satraukumu. Jā. Citi varbūt tur uztraucās par lockdowniem, par to, ka nebūs pārtikas vai elektrības un tā. Un es vienkārši pasēžu vai vēl labāk aizeju pastaigāties, apsveru tos riskus, iespējamos rīcības plānus un vados pēc viņiem. Tāpēc nu, man nav tā, ka es uztraucos, ka es palikšu badā vai bez līdzekļiem vai vēl bez kaut kā. Vienkārši ir jārisina. Nu, es esmu atradis savu dombiedrus, ar kuriem mēs to darām, ja viens otru varam atbalstīt. Un, ja cilvēki darītu to pašu, nu, teiksim, kā tu saki, ja tur kopīpašums, ja, un sanāk cilvēki un nespēja vienoties, ja spētu vienoties, es domāju, šodien situācija būtu citādāk. Kaut vai lielos uzņēmumos, ja, es zinu, ka tur 80% ir pret vakcināciju, ja, un pēkšņi paliek 5%, kuri nesaprot, kā tie 75 salūza un klusītēm aizgāja nopotēties. Ja. Nu, tā kaut kā, man ar to īsti nav problēmas. Jā, bet tev tāpat ar tiem 75% citos jautājumos arī jāveido dialogs. Tev esi spiests ar tiem sastrādāties, kas arī lūst viegli. Nu, tā ir realitāte. Jā. Nu, redz, es cenšos iznest savas idejas caur paša paraugu, jā, piemēru. Un man liekas, daļa apskauž mani un varbūt sāk ieklausīties, kaut kāds varbūt krājumus taisa, pārkārto dzīvi, varbūt savas vērtības un saprot, nu, ka tas ir reāli nostāvēt šajā situācijā. Bet nu, tie, kuri nav, nu nezinu, es kaut kā prātā māku nošķirt nu, viņus un sevi. Man tas īsti varbūt nebiedē. Man iedrošina tie mani dombiedri, kas ir līdz ar manīm un kaut kā. Nu, vienīgais risks ir, ka tie 75 var saklausīties teļuku un vērsties pret mums 25. Ja? Tas vienīgais risks. Bet visādi citādi, kā jau es to teicu sākumā, ne jau politiķi maina mūsu dzīves. Viņi varbūt maina šos te noteikumus, bet dzīve izsitās un rada nodrošinājumu sev paši cilvēki. Jā, ja cilvēks ir cīnītājs, viņam ir kaut kādi mērķi, viņš jebkuros apstākļos sevi nodrošinās. Jā, neatkarīgi, lai kas ir karš ir vai miers ir vai kaut kāda krīze, vēl kaut kas. Nu, tā. Pirms 100 gadiem tas pilnīgi noteikti tā bija, jo latviešu vidēji bija saimnieki kaut kādā savā arumā, viņiem bija sava māja, viņiem bija sava lopi, viņiem bija kaut kāda noteikta pašpietiekamība. Bet tagad es māju nevarētu uzcelt, ja tu man izsūtītu trimdā. Un lopu arī nekad es neesmu kopis. Nu, iemācītos būtu spiest. Nu, Ja tev man būtu arī trimdā YouTube. nesodīta. Tagad iemestu, nu, labi, jā, kaut kā citādāk. Jā, bet Ārstos. tas man tev bija nākamais jautājums. Nu labi, tu saki, tev ir dombiedri, tev ir zināma tā stabilitāte. Iedod špikeri tomēr tiem globālistiem, kā viņi tev varētu piespiest. Kas viņam būtu jādara, lai Artūrs nonāk pie secinājuma? Nu labi, labi, aiziešu. Jansenu lūdzu. Ne, nu, varbūt, ja dzīvība būtu apdraudēta. Nu, tas ir ja Nu, pistole tā pa pie deniņiem, ja? īstam. Jā. Nu, tad vienkārši izvērtē, vai ir sašpricēts, vai nu, tomēr vēl joprojām kaut ko paveikt. Varbūt, un tā, zin kā, paraut citus līdzi, vai, nu, nezinu, kaut ko vēl izdarīt, jā. Vai nu vienkārši pēc sekundes izdzist, jā. Nu, tas varētu, nu, baigi skarbiem apstākļiem būtu jābūt. Nu, vēl līdz Esošajās vēlēšanām ir laiks. valodās.
Līdz vēlēšanām, tu domā, iestāsies kaut kas Nu, tāds? kā, nu, bet tu domā, ka trakākais jau ir aiz muguras? Es vienkārši neredzu to trakāko. Zini, kā ir bijis tā, ka ir tikšanās, un tad atskrien, un tad ārprāts, ja notika, būs armija uz ielām. Nu, tad, kad teica, ka izsludinās mobilizāciju. Jā, nu, es izlasīju rakstu, nu, sapratu, jā, nu, tos mediķus nevar nekādīgi piedabūt palīgā, un tas ir tas galvenais mērķis. Bet, nu, zini, kā iedomāt, nu, es nevaru iedomāties, ka mūsu zemesargi un armijnieki, karavīri šādi brutāli vērsīsies pret saviem iedzīvotājiem. Pavēlis ir jāpild. Nu, zini, kā, nu, tas jau būtu tieši tas pats, kas notika okupācijas laikā, ja, kad ar varu izsūtīja un vērsās un nīcināja un tā. Jau tas, kas tagad notiek, tā ir nenormāla vardarbība patiesībā. Cilvēks nolika, divas trešdaļas Latvijas nolika brutāli uz ceļiem, pazemoja, nu, tā kā sagrāva daļai arī to sajūtu, nu, ka viņi ir saimnieki savā zemē. Nu, tā, ka viņus ņem vērā, nu, tā. Ne Tāds. tikai piespieda un ne tikai pazemoja, bet vēl kaunināja par to, ka bija jāiet tik tālu, lai viņus pazemotu. Kamēr viņi paši Jā. vainīgi, ka viņus vajadzēja pazemot. Jā. Nu, tas ir vienkārši. Bet es tiešām nevaru iedomāties. Ja armija to darīs, tad nezinu, tad man daudzas vērtības un ideāli par šo valsti izdzisīs un būs pilnīgi cits skatījums. Tā kā es ļoti ceru, ka nepienāks. Ceru, ticu, ka nepienāks tādi laiki. Pirms gada tu būtu ticējis tam, kas tagad ir gan 15. novembrī, gan 15. decembrī, ja pirms gada tev būtu pateikts, ka būs tieši tas. Patiesībā nē. Patiesībā nē. Es domāju, ka cilvēki ir stiprāki savā garā, ka viņi nostāvēs un tā. Varbūt, ja. Būtu praktiskāki risinājumi, nu, tā tautas nobalsošana tiktu sarīkota saulaicīgāk, vai 18. augusts attīstītos tālāk, tad iespējams nekas tāds nenotiktu, bet nu, sanāca tā, ka bija karogs rokā, un tas karogs tika nolikts, atlikts un Tev jau burtiski bija kaut kā. karogs rokā. Man bija burtiski, jā, bet nu, būsim godīgi, jau uz 18. augusta es nebiju tāds cilvēks, kurš varētu iznest ielās 10 000 vai vairāk. Tā. Es tajā 4. augustā biju domājis, ka jūs ar Bernu esat brāļi. Ā, jā. Jūs tur abi divi tusējāt tik tuvu, abi divi tik smaidīgi tur staigās, nu, o, šitie kaut kādi, laikam, amerikāņi vai kas tur ir atbraukuši. Un tas izrādās abi divi latvieši, un latviski runās, un tas bija tās pārsteigts. Nē, ar bērni tajā laikā. Nē, pagad 4. 4. augustā, kad bija Ah, tas ad hoc nu, protests. bērnis bija vienkārši arī bērnis un Aldis un vēl kaut kas bija iekšā, nu, tajā koridorā. Jā. Pretī saimē mēs bijām iekšā un pārējos nelaidām, tāpēc mēs tur tā no iekšpuses izpaudāmies. Taču, nu, zini kā, tik ātri. Nu, cik tur nu, līdz 2 000 cilvēki savācās? Nu, diezgan daudz, es teiktu. Pa 4 stundām savāca tik daudz cilvēku. Man likās, priekš nākotnes cerīgi, ka tas pasākums attīstīsies. Un arī 18. augusts ar 10 000. Tur vēl strīdi ir, cik tur īsti bija. Bet nu, virs 10 noteikti bija. Pēc kvadratūras tur skaitot un vispārējo. Man likās, ka tas aizies un viss tiks apturēts, bet pietrūkst šo te līderu, kas iet līdz galam vai pasniedz sevi citādāk, nu tā, lai nav viss atkarīgs no vienu, diviem līderiem, bet nu, ir vairāk.
Tā Bet, masa, bet kas kāpēc ir. tu negribi vienkārši pieņemt, ka cilvēki lielākā daļa ir pilnīgi vai nu vienaldzīgi vai pārāk mazi interesējās par to? Nu, ka nevis, ka viņiem trūkst līderi, bet vienkārši, ka viņiem trūkst dūša, vienalga kāds būs līderis. Nu, redzi, es to laiku vēl strādāju veikalos, satiku tur cilvēkus un apbraukājot viņus secināju, ka nu, visi gaidīja, visi bija gatavi un gaidīja turpinājumu pēc 18. augusta. Man Pat tie, kuri nebija. Dobelē viens čalis teica, visi apņēmās, brauks, tūlīt būs uz 18, to būs. Visiem jau tur bija kaut cik tur tie 10, beigās izrādījās 4 cilvēki atnāca. Uz 18. augusta, jā? Jā, viņš teica, ka viņš bija vīlies tajā, ka cik daudz cilvēku viņam pēc tā 4. augusta neteica, iesim, būs, jā, nu, iesim. Un tad, kad bija jau autobuss jā, tā kā gatavs, nu, braucam, vienkārši neierodās cilvēku un pat nepasāk iepriekš. Jā, nu, man bija bišķi citādāk, ka tos cilvēkus, kurus es uzrunāju, viņi bija, viņi baigi gaidīja turpinājumu. Jo, nu, visi jau sajūta to garšu pēc 18. augusta, nu, ka ir, mēs esam masa, un vilkme bija, pēc tam, kā tur sanāk, septembris, oktobris, nu, jā, oktobrī bija jau jābūt vakcinētiem vai testētiem veikalos. Un bija tīkli, kuri vienkārši cilvēks nolika uz ceļiem un visi līdz tam gaidīja, ka varbūt būs kaut kāds rododendrs, kaut kā tas viss atcelsies un tā tālāk, bet bija baigais klusums un nu, ierodoties. Šlesars septembrī un oktobrī. Kaut kas jau bija, vienkārši nebija liela apjoma. Nu, tas uzsaukums nebija ar risinājumu. Sprot, nejūtu cilvēki šleserā spēju risināt kaut ko. Arī, nu, tas manifests, es viņu izlasīju, nu, zin kā, gāzīsim valdību un tā un šitā, nu, nē, nu, baigā politiskā spēle, man likās. Jā, nu, ja tur tā būtu, ir dzīve. Bet rododendru solīts arī, ko tā, nu, tas bija jaudīgi un cilvēki ticēja, nu, ka būs un bija gatavi uz visu kaut ko. Ja tas būtu tajā laikā noticis, nu, tur būtu kuplāks cilvēks skaits nekā 13. decembrī. Nu, bija siltāks laiks. Tas ir faktors, ko jāņem vērā. Un man mulsināja tas, ka tajā 13. decembrī daudz, ar kuriem es runāju, visi tur neapmierināti un jā, kā šitā var atļauties un ko līdz viņiem papras ies balsot, kāda jēga iet vēlēšanās. Nu, zaibīs. Par ko mēs te vispār runājam? Cilvēki apmēram nāk, pasaka, mēs gribam miermīlīgi pārņemt varu savās rokās, ies balsot, ies izmantos politiskos instrumentus. Kāda jēga? Un tu sēdi, nu es teiksim, tā saka, tāpēc es arī bišu, nosēdos bišu uz pakaļas, es tā domāju, tu jau nevar palīdzēt nevienam, kurš negrib palīdzību. Nu, tā ir, jā, bet redzi, līdz oktobrim vēl ļoti liela daļa negāja vakcinēties. Jā, un ja līdz tam būtu, arī kāds rododendrs būtu, nu, citam. Cita vilkme tam pasākumam cilvēku būtu noteikti vairāk 13. decembrī nu, kad cik tur teica, ka 2-3 tūkstoši esot bijuši un arī tas, nu, salīdzinot ar 18. augustu ir daudz ņemot vairāk, cik daudz pa to laiku ir tika piespiesti vakcinēties bet nu pats tu redzēji, ka nav praktiskās virzības pasākuma. Nu, personīgi, es no tiem protestiem personīgi nebiju pat gaidījis, teiksim, noteikt to
aktīvo kaut kādu soļu paraugu, es biju no tiem protestiem gaidījis, ka cilvēkiem tā kā pamostās cīņas gars. Vienīgais, ko es biju domājis, lai cilvēkiem rodās, ka pirmkārt tā pārliecība, ka viņi nav vieni, ka viņi nav tie, kas cieši vientulībā, bet viņu tajā likteņa stāstā ir daudzi līdzīgi, un ka apvienojoties, ka viņi var vismaz zināmā mērā organizēties, nu vienalga uz kuru, jo pēc tam jau daudz, kas no tā augusta pasākumiem, tāpat daudz cilvēku sāk savstarpēji sadarboties, pilnīgi vienalga, vai tas ir kaut kādās privātās lietās, politiskās lietās. Un es biju domājis, ka nu būs vismaz kaut kāda dzirkstele, vai ne, un tad, kad viņi to 18. augustā nu, pasākumu redzēja valdībā un koalīcijā, un pēc tam, kad nāca frakcijas un teica, nu ziniet, vispār jā, mēs tur tomēr netaisīsim to obligātās vakcinācijas likumu, ja nevirzīsim, mēs sanācām frakcijas izlēmām, tad citi domāja, ka redz, mēs esam uzvarējuši, un daudz no mums teica, ne, viņi jau atradīs atkal kaut kādu, viņi meklēs apkārt ceļus, viņi nāks aplinkus un darīs to pašu, bet vismaz mēs redzam, ka mēs esam ar kaut kādu to politisko sviru. Nu, un tad, ko viņi izdarīja patiesībā, bija salīdzinoši gudri, nu, viņi apspēlēja to masu, kas ir gatava nākt, tādā veidā, ka viņi turpināja vēl vienkārši sīkāk pa profesijām šķirot. Viņi nogaidīja to brīdi, kad jau bija katrā tajā profesijas vai kaut kādā noteiktā nozarē sasniegt šī te aptver šāvētā ar to iekšējo šantāžu, jo viņi jau visu gadu gan arī gatavoja visādas sarakstus. Sākumā tas bija valsts iestādēs, pēc tam jau viņi pat pārgāja uz lielām organizācijām, kur gatavo sarakstus, kādu tur ir aptveri, vai ne, cik jau ir aizgājuši, cik uzsāks, bla, bla, bla. Nu un tad kolīdz bija vairāk nekā puses sasniegt, ka būs, jau ir, tad pārējos varēja jau sākt tā kā bišīt lielākā mērā trenkāt, un nu kur tad uzprūksi gal galā. Un nu jā, tas īstais revolucionārais brīdis bija tas 8. oktobrs, kad laikam piektdiena tā bija. Iepriekšējā dienā bija krīzes vadības padomes sēde, un viņiem bija iesniegt no veselības ministrijas tie jauno MK noteikumu tie projekts, kur burtiski tad ir aprakstīts, kā tad viņi īstenos uz šito it kā to nākamo vilni, to Covid politiku, un šie tur vienkārši nakts vidū vai nu, kaut kādā vēlā vakarā bija izdomājuši, starp citu, iemetam iekšā vēl šitajos noteikumos to nosacījumu, ka publiskā sektora visiem, pilnīgi vienalga, vai viņš strādā attālināti vai klātienē, ir jāiet vakcinēties. Un tas bija tas moments, kur tu redzi, cik maz tomēr valsts publiskais sektors ir mācījies no kaut vai tā paša Nirnbergas tribunāla, un, kur viņi vienkārši nākamajā dienā tehniski ieliek šo te prasību visiem iet vakcinēties, un valsts kancelējas vadītājs tajā sēdē, ministra kabineta sēdē vēl pasaka, nu jā, nu jūs tur tā gribējāt, mēs tur tā ielikām, bet nu tur vispār vēl tā jāvērtē tā satversmība, bet tā vispār drīkst, un tā, bet nu jūs gribējāt, mēs ielikām, zin kā. Un viņš ir augstākais valsts ierēdnis, kuram jāveic ir pirms kontrola, priekš kontrola, pēc kontrola, nu tiesiskuma pārbaudu caur un caur viņam jāveic. Un viņš to vienkārši pasaka, nu jūs tur gribējāt, es ieliku, ja, bet es neesmu drošs, vai vispār tā drīkst darīt. Un, ja, es tikai pildīju pavēles. Šitas ir tas tāds deja vu, vienkārši viss caur, ka mēs tikai pildam pavēles, un tad, kad tu saki, redz, nu es neticu, ka zemessargi, es neticu, ka karavīries par zemessargiem, jā, tāpēc, ka armijā, kad es vēl biju šajā gadā armijā, tad viņi gatavoja sarakstus, bet zemessargus negribēja aiztikt, jo zināja, ka zemessargi vienkārši piestīs tupelnu aizies prom. Zemessargi nav tik lielā tādās, nu, skrūvspīlē ieliekam. Viņi jau tāpatām nāk pārsvarā no pamatdarba brīvajā laikā, bet nu, ir jau kaut kāds 1500, kas kā zemessargi reāli ir pamatdarbā. Tas ir daudz to nezina, arī pašā NBS-ā nezina, bet daudz zemesargi ikdienā vienkārši strādā pa apsargiem, vēl kaut kādiem ar atsevišķiem līgumiem, un pēc idejas viņi pamatdarbā ir NBS-ā. Un tos gan piespieda. Nu, tie, kas gribēja, tie vienkārši aizgāja no tā kā pamatdarba, bet daudzus viņus piespieda, karavīrus piespieda, civilos darbiniekus piespieda, un zemessargus vienkārši neaiztiks, jo viņus, nu, viņam nav tie materiālie instrumenti tik daudz, lai viņus piespiest un, teiksim tā, būtu tas, teiksim, atspēlētos uz budžetu daudz negatīvāk, tāpēc, ka, zin kā, tās runas par 8000, tas ir totāls bleķis, un to viņi ļoti labi zina,
Un, ja tagad tiešām gribētu iet virsū, tad tā statistika tur neticam sarūkt, ka visi brīnītos, ka uz kādiem meliem te ir dzīvojuši. Un, nu, bet viņi to darīja redz, metodiskāk. 18. Mēs viņus piespiedām to blefu tā kā, nu, pamest, bet tad viņi gāja 2 mēnešu garumā un izdomāja citu stratēģiju. Bet viņi tomēr to izdarīja, vai ne? Un tad tāpēc es tev jautāju, vai tu neredzi to pašu risku, ka pat ja tu atnāks ar savu to inerci, pat ja tu atnāks ar savu to nu, kārtīgo masu, ka tevi tāpat kā ar to OIK kaimiņu un vēl kaut ko, tev iedos kaut ko, pateiks, jā, vispār, jā, nu, Artur, tev taisnība, jā, mēs tur tagad, mēs liksim mieru, vai ne? Un tu tikmēr domā, jē, es varu pievērsties jau tagad nākamajām lietām, kas man ir aktuāls, un patiesībā tev aiz muguras čeki tik funkcionē kādā veidā tev apspēlēt, un tad tu vienkārši vienā brīdī nonāc, a, kādā jēgā es to visu daru, ja viņi man visu laiku grib apspēlēt, un nu, reāli man nav nekāda pat iespēja visus tur tajā brīdī mobilizēt, jo nu, pats tu teici, vai ne, ka ir grūti to masu izkustināt, bet tad, kad tā masa ir izkustināta, tad viņa tā kā jātur kustībā bez maz vai citādi jau tur tā inerts pazūd. Un, un tad, nu, jūs, teiksim, savam tam referendum projektu, es starp citu tur parakstījos, un neko līdz es redzēju to čali tajā smans, zveja un smans tajā pasakvalstībā, es iegāju un parakstījos, bet es godīgi tev pateikšu, es pat īsti nezinu, pa ko es tur parakstījos. Es vienkārši tur, nu, noskatījos to raidījumu, domāju, ok, labi, lai jau ir, zin, kā, jo vairāk visādas pilsoniskās aktivitātes, jo labāk. Bet jums, teiksim, tur ir tajā jautājumā skaidrība pa kaut kādu laika grafiku, ja mēs tagad skatāmies 24. Decembris, kas būs, teiksim, līdz 24. Janvārim, bet nu tā toču 100%, bez kaut kāda Latkovska un Rancāna mahinācijām. Nu kā, mēs esam CVK iesnieguši šos te abus divus likumprojektus, un nu, skaidrs, ka būs vēlme no viņu puses, lai mēs pielabojam. Jā, nu, ja nesanāks, kā ar Aldo un Stepaņenko iniciatīvā, nu, ka viņas noraida, un tas nu, tā muļķīgi noraida, jā, tur nesot pareizi izstrādāts likumprojekts, jā, ja tu pats izlasītu šos te likumprojektus, tu saprastu, ka viņiem viss ir kārtībā, ja, ka tā ir politiska spēle. Es to Alda likumprojektu, tad, kad viņš toreiz Facebookā iegāja laivā, es apskatījos un es viņam būtu jau pateicis, ka šitādu labāk neiesniegt. Nu, nu, tur, nu, ir tā, ka problēma... Pa plašu. Ja tu, kas tam? Pa plašu, vai ne? Nu, neteiktu, ka pa plašu, bet viņš ir pārāk pretrunīgs satversmes sistēmai. Problēma jau ir tāda, ka satversme tu grozot vienu pantu, gribot, negribot aiztiec citus pantus vai vismaz no tiem pantiem izriet to šo praksi. Un tas man visvairāk mulsināja tajā brīdī, kad Alda aizturēja. Tad, kad šitas ten valsts policijas priekšnieks runāja par to, ka pēc būtības tas noziegums, kas ir satversmes pantā, ir domāts arī jebkurš likuma pārkāpums. Ja tā mēs interpretētu, tad tas nozīmē to, ka tu prezidentam varētu prasīt apžēlošanu arī par administratīvo pārkāpumu. Un tā doma nebija, jo administratīvie pārkāpumi nav, teiksim, tāds, zin kā, 11. Bauslis no Bībeles. Administratīvie pārkāpumi ir brīva izvēle valstī, vai tādus ieviest vai neieviest. Es cik zinu, teiksim, Lielbritānijai nepastāv vispār administratīvie pārkāpumi. Viss ir vienkārši noziegumi, bet nu ar gradācijām. Un tādējādi tu skaidri zini, kurā sistēmā tu operē. Ja tu ir noziegumi, tātad mēs skatāmies uz noteiktu kategoriju. Un tad šeit ten satversmē ir pieminēts, ka deputātu pieķer noziegumu pastrādāšanā, ne, un skaidrs ir tas, ka administratīvais pārkāpums neklasificējās par tādu, bet valsts policija saka, bet tas ir likuma pārkāpums. Nu, znači, ja mēs noziegumu satversmē ierakstītu noziegumu varam lasīt kā likuma pārkāpumu, tad pēc idejas mēs varētu arī lasīt tā, ka mēs varam pēc administratīvā pārkāpuma soda saņemšanas vērsties pie Levita un pateikt apžēlo mani. Bet tur tā lieta, šitādas tā lietas ir bīstamas, ne jau tāpēc, ka individuālā gadījumā būtu loģiski pateikt, ka ja kaut kāds deputāts brauc piedzēries, ka, nu, protams, viņš jūt jāaiztur, nu, nedrīkst apdraudēt, teiksim, ar paaugstinātas bīstamības avotu citus,
Bet nu, problēma, ka viņi atsaucās uz to pantu, kurš būtībā viņš ir noteiktā sistēmā. Un, ja satversme ir vienota, tad tiem džekiem nav tik viegli to interpretēt. Un tad tas man visvairāk mulsina vienkārši, ka individuāli mēdīji, un tāpat arī, laikam, vai nu pastars vai plebs komentēja šitos, vai Saeimas juridiskais birojs, laikam, komentēja to Aldi gadījumu. Un viņa apmēram pasaka, nu jā, nu tur kaut kas ir iespējams, kaut kas nav iespējams, bet tur tā lieta, ja tu reāli turētu uguni pie pakaļas, tad viņi nonāktu britīgākās sprukās, jo tad es saku, tad visi, ja noziegums nav noziegums, bet likumpārkāpums, nu tad arī visi pārējie panti, kas ir satversmē, kur skar zināmā mērā tieši noziedzīgas darbības, ir pilnībā jau ar plašāku saturu. Nu, gan jau tā arī būs, ja reiz rēķini, ja reiz pirms gada varēja ielasīt, ka 110. Pants aizsargā geju ģimenes lūdzu. Lūdzu, nav jau žēl, vai ne? Mēs tagad ejam progresīvo ceļu, interpretējam katru vārdu pēc iespējām plašākās, un ja nevar plašāko interpretēt, tad vienkārši izdomājam jaunu definīciju tam vārdam. Jo tas ir tas, kas reāli patīk tiem cilvēkiem. Ir daudz tie progresīvie, kuriem viņiem, teiksim, tu viņiem pasaka noteikti vārdu, burtiski tā kā vārdnīcā ir aprakstīts. Viņš saka, nē, tas citā kontekstā, un tad viņi grib tev ieskaidrot, ka tam vārdam ir daudz plašāk. Tu saka, vecais, tu saka, ka vārdnīca, par ko tu vēl strīdēties? Un nu, tāpēc es tev jautāju, vai tev ir iespējams dabūt to konkrētību. Nu, piemēram, es esmu parakstījies, ko es varu tagad sagaidīt, vai arī man būs vēl kaut kur tagad jāsagaida kaut kādas aktivitātes no manīm jāprasa, vai ir vienkārši jāgaida kaut kāda atskaita no jums tuvākā mēneša vai divu laikā. Kas būtu tie pirmie mazie tie mērķīši, kas toči sasniedzam? Nu, pa to interviju, jā, nu, Rūks jau tur vispār, viņš pateica, ka var pieteikt bez maz vai publiski pārkāpjot likumu protestu pie viņu galvenās sēkas, valsts policijas galvenās sēkas, un viņš tā, nu, viskārtībā, tā drīkst, jā, nu, savu muļķību vēl šādi pastiprināt, man likās, nu, pilnīgākais absurds, jo mūsu aktīvistes, nu, telegramā, kas būtībā, nu, tur ir, nu, kādā mērā ierobežots, nu, tāds ierobežot informatīvā telpa, un tur aicināja uz brīvības braucieniem un piketiem un tā, un policiņiem pa to priekšā, jā. Sapratu feisītī, tur šēro un vēl kaut ko izplata, bet viņi tur, nu, tā ļoti, ļoti savā cilvēka lokā izpaudās. Un tad man nedaudz bija žēl, ka tās atbildes, lai atrakstītos no policijas, es uzrakstīju pirms šīs intervijas, ja? Tad es noteikti izgriezt un elektroniskā veidā vēl pievienotu sižetu no kas notiek Latvijā, lai viņi, nu, tā, saprot, reku, jūs lielais bosi pieļaut tādas iespējas. Nu, vienkārši to visu paklausoties, manī paša ir policija brīdinājis, ka es varu par pulcēšanos atraut sodus gan Jelgavā, gan Rīgā pie ministra kabineta. Nu, arī ar vienu postu, jā, nu, Rūks tagad teica, ja sistemātiski reklamēt, tad tas ir organizēts pasākums, ja vienreiz iepusto, tad tas neskaitoties tāds pasākums, nu, jā, par referendums info projektu, zanāk tā, ka tu esi tagad devis apliecinājumu, ka tu iesaistīsies, tajā brīdī, kad sāksies aktīvā parakstu vākšana. Un tad, kad mēs izsitīsim cauri Centrālajai vēlēšanu komisijai savas iniciatīvas likumprojektus un sāksies parakstu vākšana, tad mēs tev piezvanīsim un teiksim, rekur, tev ir iespēja parakstīties Latvija LV PV, vai pie notāra, vai pašvaldības noteiktās vietās, kur attiecīgā amatpersona tā kā apliecinās parakstu par šo iniciatīvu. Nu, tāds ir tas plāns, jo, zin kā, nav skaidrība, būs pretestība, no viņiem nebūs labojumi vai caur tiesu iesim vai kā citādāk. Mēs gribējām šo te laiku izmantot liederīgi,
Lai, teiksim, nedēļas laikā, ja mums šobrīd ir 8,5 tūkstoši priekšparakstu, tad nedēļas laikā apzinot šos te cilvēkus, mēs savāktu jau, nu, es domāju, pāri 20, 30 parakstiem tikai apzinot šos cilvēkus. Jo skaidrs, ka tad, kad es tev piezvanīšu, pateikšu, viss ir sācies, tu šo info padosi tālāk uzreiz. Un tad tā pieeja personīgā arī vairāk mobilizēs cilvēkus. Zin kā, nevis vienkārši feisītī tur vai telegramā ieraudzīt, un arī pēc vairākām dienām citiem, tīpaši, kur strādā, ieraudzīt to ziņu, ka notiek ir viens, ā, nu es tur rītdien parīt kaut kā tur parakstīšu, paskatīšos, kā tur viss vispār notiks. Nu, tas ir tikai viens, bet ja personīgi piezvana, es domāju, tas nostrādās. Un tu teici, nu, izteici tagad šaubas, vai sanāk savāk parakstus. Es teiktu, ka man personīgi šaubu nav. Varbūt daļa nevēlas tā kā piereģistrēties referendums info lapā, bet nu, ir desmitiem, simtiem cilvēku, kuri pie īstās parakstu vākšanas pieslēgsies. Jā, ir jau arī daži sponsori, kuri palīdzēs šos te flajerus sadrukāt un nodrošināt loģistiku, lai izplatītu pa visu Latviju viņus. Un tiešām būs liela kampaņa, kur cilvēki iesaistīsies paši un darbosies. Tāpēc tā kustība Latvija kopā ar 40 novadu Telegram kanāliem, nu, ir tā uguns, kas iznesīs šo te ideju pa visu Latviju. Tam vajadzētu noteikti nostrādāt. Ir tīpaši vakcinācijas iniciatīvas jautājumā noteikti. Nā, tad, teiksim, kas ir visoptimistiskākais scenārijs, kas ir visnegatīvākais vai pesimistiskākais scenārijs, cik ātri mēs nonākam līdz tai parakstu vākšanai? Redzi, mēs jau vācot šo te priekšparakstus, informējam cilvēkus, ja, ka tāda lieta notiek, un viņi jau mēnesi sākuši par to runāt. Ja? Tie, kuri arī kritizē vai tie, kuri nav parakstījušies, viņi jau par to runā. Tas nozīmē, ka viņiem jau galvā griežās tā ideja. Es domāju, ka varētu 2-3 mēnešu laikā savākt šos te 155 tūkstošus parakstu. Jo par vakcinācijas biroju likvidāciju cilvēki savāca pie 20 tūkstošiem parakstu 2-3 nedēļu laikā. Bet tu domā, mana Ņemot balss? jā, jā, Bet viņiem jā. mārketings ir pilnīgi cits. Nu kāds viņiem attik? Nav nekāds viņiem tur mārketings. Viņi Ir, viņi turpina izmantot tavus tos datus, un pēc idejas, ja tu vienreiz esi parakstījies, viņi tev zināmā mērā informē. Jo es pat varēju nesekot līdzi, viņi tāpatām kaut kādas vainu jaunumus izsūtīja, vai arī vismaz aktualizēja par tiem, par kuriem es esmu parakstījies. Un viņiem attiecīgi ir diezgan tā IT infrastruktūra normāli, lai noturētu vienreiz kaut kādu apstiprināto, nu, nosacītu klientu vai parakstītāju, ka viņi tur viņu kaut kādā apritē. Un tad vienkārši tas, kas ir notiek tālāk, ir jau tā, ka viens tur var nospiest, nu, teiksim, parakstīties tajā mana balss LV, un pēc tam tev ir iespēja uzreiz jau dalīties, ka tu tur pārsūti, ka tu tur, zini, to linku var pārkopēt un tam līdzīgi. Nu, viņi attiecīgi, viņi tā kā IT cilvēki ir apmēram uz kaut kādu to internetu veikalu vai, nu, zini, kā Amazonam arī tas pats. Tu nospied un tad, reku, varbūt tev vēl interesētu šitas. Un cilvēki, kas skatījās šo preci, vai ne, skatījās arī šīs preces apmēram. Un tad tur tā doma, ka viņi tevi ievelk iekšā vienalga ar kādu iniciatīvu, bet pēc tam izrādās, ka tu aiziet tur un tāpatām šķirsti, o, reku, vēl šitas, reku, vēl šitādas idejas, reku, vēl šitādas iniciatīvas. Un viņiem tas mārketings tādā ziņā ir baigi orientēts uz tiešām to cilvēku uzmanības noturēšanu. Un, nu, jāatzīst godīgi, es nezinu nevienu sekmīgu, gan jau, kad kāda ir pa pēdējiem 10 gadiem, bet es nezinu, neviena sekmīga mana balss iniciatīva, kas, teiksim, tur savāku uz 10 tūkstošu, ka pēc tam to īstenoja. Varbūt uz pārtikas produktiem, bet es neesmu drošs.
Es tik zinu, ka bija entās tās iniciatīvas, mana balss, kas sasniedz tur tos 10 000 un tam līdzīgi, un praktiski visas saimas komisija vienkārši šito mīksto uzliek un čau rasmu. Nu, zin kā, es esmu aktīvs lietotājs tajā platformai, un es par vakcinācijas biroja likvidācijas iniciatīvu uzrunāju FACT. Man nenāca uz e-pastu nekas pa tām jaunajām. Es patiesībā tā, ka, ja es pa kaut ko parakstos, tad es vienkārši interesi pēc pats pašķirstu, kas tur ir. Bet uz e-pastu viņi par neparakstītām un svešām iniciatīvām neko nesūta. Nē, es jau nesaku, ka tu saņem pilnīgi kaut kādas iknedēļas tos ziņas, bet es zinu, ka man, ja es tagad ietu e-pastā un atšķirtu mana balsa, man ir par šiem gadiem, visādi tie e-pasti sanākuši no mana balss.lv, kuras toču neesmu viņus pieprasījis. Un es vienkārši bet nezinu... esi parakstījies pa tām iniciatīvām, ne? Nu, visticamāk, pēc tā, ko es esmu parakstījis, viņi arī secina, par ko man arī sūtīt. Vai arī, ja kāds ir ieteicis, varbūt man nosūtīt, jo manuprāt, viņam tur bija tā funkcija tāda iesaki kaut kādam draugam vai vēl kaut ko. Nu, ka viņi dalies ar šo informāciju un ka varbūt no tā arī tad izriet tas. Vienkārši tas, ko es gribu pateikt, es pats tam mana balss neesmu, saku, es neesmu, tiksim, ikdienā tur gājis mana balss.lv, bet es ik pa laikam kaut kādas ziņas saņem, vai arī tāpatam Facebookā es redzu, kāds ir kaut ko dalījies. Nu, tāpatam, tas saku, tas marketings vienkārši strādā uz to, ka viņi, jo tas algoritms jau arī kaut kādā mērā ir jābaro. Nu, ka, ja, teiksim, kāds no maniem tur tiem paziņām Facebookā ir kaut ko izdarījis, es jau ne visu redzu, un Facebooks jau izdomā, pa kurām tēmām ir vērts kaut ko tajā laika joslā rādīt man. Un tad, teiksim, tāpēc tu man tur rādies, piemēram. Tas nav tā, ka es tur speciāli Facebookam es teicu, dā, tagad man tur rādi Artūru Ikvildu, ja, vai arī Tautas kalpus, vai vēl kaut ko. Man vienkārši, nu, kā viņš tur sanāk, tā viņš tur to laika joslu veido. Bet, ko es vienkārši gribēju par to mana balss teikt, viņiem ir tā jauda, lai savāktu tos 10 000, bet es tev nevaru pateikt, viņiem bijusi jauda dabūt reāls pārmaiņas. Es nevaru pateikt. Nu jā, tāpēc jau mēs neejam to ceļu. Mana iniciatīva jau arī savāca šodien jau 52 000 un man ir doma savākt vēl 4 un tad 4. Reizi sniegt iekšā saimā šo te iniciatīvu un atkal izklāstīt deputātiem savu skatījumu. Jo, zin kā, visu laiku, tad, kad es uzstājos, tad viņi teica, nē, piespied vakcinācija, nebūs nekas šitāds. Ja? Tas bija vasarā, bet visi nonāca tik tālu. Redzi, mēs jau neesam tādā baigi mazā komanda. Ja? Mēs varbūt esam tur 11 cilvēki, kuri to visu iekustināja. Bet pēc tam jau ir kaut kādi simptomi pāri viedokļu līderi. Varbūt tu pats esi pamanījis, ka ne tikai es nošēroju to ideju, bet arī citi viedokļu līderi, kuri ir atpazīstami, ka viņi arī referendums info lietas nošēro. Tāpat ir politiķi, kuri noteikti runās par to. Tāpat ir Latvija kopā šie te 40 novadu kanāli, kur ir vairāk kā 8 000 cilvēki, tad, kad viņiem pateiks viss startējam, šī reāla lieta, savācam 155 000 parakstus un izšķiram šo jautājumu tautas nobalsošanā, es domāju, tur būs spēcīga vilkme. Spēcīgi jau tagad cilvēki tā kā izplata materiālus un iet tiešā kontaktā, vāc šos te priekšparakstus rakstveidā un visā citā darbojās. Ir, nu, tā, bet, tas sakums, punkts, bet tas punkts, tad, kad būs tas starts, tam tad ir iezīmējums, kas ir visātrākais iespējamais variants un kas ir visvēlākais iespējamais variants. Kad būs tas punkts, visi tagad ejam uz tiem 155 000. Janvāra sākumam obligāti vajadzētu būt, ja CVK apstiprina, ja viņi mums metīs sprungļus, nu, tad varētu pārcelties. Es neesmu iedziļinājies, cik ātri augstākās tiesas, kāds tur sanāk, administratīvo lietu departaments. Jā, ir tāds. Izskata
pātrinātā vai vienkāršā, nu, tā kā garajā režīmā tās lietas jātrajā, nu, tad tas no tiesas būtu atkarīgs. Bet nu, mēs ceram uz janvāra sākumu. Jo tagad svētki un vispārējais noteikti, nu, būs labojumi, noteikti, ko vajadzēs izlabot. Un tad atkal tas prasīs nedēļu, divas, kamēr viņi izskatīs un dos to galu lēmumu. Nu, tā, nu, ja, teiksim tā, janvārim jābūt izšķirošajam mēnesim, kad mēs sapratīsim, startējam uz pilnu jaudu vai cīnāmies tiesas ceļā. Un ja cīnāmies tiesas ceļā, tad mēs nezinām. Tad mēs nezinām, jā. Nu, zini kā, tur varētu iestāties tas, ko tu saki par kaulēšanos un vienošanos esot partijā, jā, nu, varbūt neejam tik agresīvi, re, kur pīrādziņa paņemam tur pusīti. Ja varēs tādu kompromisu rast, kurš nestu reālu rezultātu cilvēkiem, un arī man, ja es arī esmu zem tā paša āmuras un ieinteresēts, lai es un mani draugi līdz cilvēki atgriežas normālā dzīvē, ja būs tāds piedāvājums, nu, protams, ka mēs meklēsim kompromisu. Jo tad, kad viņi pateiks, teiksim, kā Jūlijai, ka likumprojekts nav izstrādāts, un mēs viņu nevaram pieņemt, nu, es viņiem noteikti pajautāšu, nu, uzrakstiet savu versiju, kā tad vajadzētu šai idejai izskatīties, kad viņi ir izstrādāti. Ja viņiem tāds pienākums Jā, ir? viņiem nav tāds pienākums, bet, nu, zinām, mani neapmierina, ja pasaka, nu, viss ir slikti, šitais nedara, un viss, jā, es gribētu tad paprasīt, nu, kā tad noformēt to visu, lai būtu pieņemams, jo nu, suverēnā vara joprojām ir noteikts, ka pieder Latvijas tautai. Tas jautājums ir izlemjams, ja atbilst tem, kā noteikumiem par likumprojektu izstrādi. Nu, tad vienīgais iemesls kaut ko noraidīt ir viņu politiskā ieinteresētība, atkarība. Kas Nu, var būt tā. pilnīgi reāli. Teiksim, tie, kas tagad Jā. strīdās, tajos darba strīdos, pirmās instances redz pat noraida tos darba strīdus. Kad nē, obligāto vakcināciju, viss kārtībā, samērīgi. Jā, nu, zini kā, tagad sākās, tas, ka statistika ir sagrozījusies, nu, tā kā baigi vakcinēti ar Omikronu slimo, tas ir viens, un, nezinu, man kaut kā iedegās acis, kad es redzēju, ka valdība vēlas ieviest, to obligāto testēšanu visos uzņēmumos. Un tu man liekas, brāviens, nu, ja vēlas ieviest kaut ko tādu, tad gadījumā nezūd tā jēga vakcinēties. Jo man jau arī bija tā, ka kaut kā no oktobra vidus bija man jātestējas obligāti. Bija tas paštests, ātrais tests, un zini kā, kad veikali jau savakcinējušies, gan piespiedu kārtā tā attieksme mainās, viņi tā skatās uz manīm. Un es viņiem saku, nu, ziniet, ka es esmu drošāks nekā jūs, jo es šodien vai vakar esmu uztaisījis paštestu. Es esmu vesels, un es taču zinu, ka es neko nepārnēsāju, bet par jums es to nevaru pateikt. Lūk, un man likās tā tāda forša izēja no situācijas, jo ja valsts iepērk šos te paštestus, es sapratu zem eirīša, ja, tad priekš manīm samaksāt mēnesī, nu, zin kā, lai viņi atšūtos 30 eiro par šiem, te, pat mazāk. Mazāk sanāk 22, ja, 22 eiro mēnesī samaksāt par šiem te paštestiem un normāli strādāt un būt drošākam nekā vakcinētajiem. Man liekas, nu, tā ir reāla izēja no situācijas.
Bet neskapēc nu, tā ideja tā nu, neattīstījās. Es nezinu, es cerēju, ka varbūt kāda organizācija vai kāds caur tiesu šo ideju izspēlēs un pateiks, nu, tas regulējums nav samērīgs, jo rekur. Es pa 20 eiro mēnesī varu nodrošināt, ka es ierodos darbā un esmu pilnīgi vesels un drošs. Ja? Tāpat kā uz veikaliem es biju nobildējis, kur bija uzrakstīts, ka mazajā veikaliņā ka telpas nav epidemioloģiski drošas. Es gribētu paskatīties vai uz lielajiem veikaliem, kur viņi nu, pārbauda šos certifikātus, vai tur ir rakstīts, ka nu, tās telpas ir epidemioloģiski drošas. Gan jau, ka tā ir. Un tad, man liekas, pilnīgākais absurds, ja kā vakcinētie būtu epidemioloģiski drošas bioloģiskas būtnes. Ja? Nu, tas nemaz tā nav. Lūk, bija doma uz PTAC uzrakstīta vai vēl kaut kur nu, par šo absurdu. Nu, viltu ziņu, nepatiesību, tā kaut kā. Nu, viņam jau tur, zin kā, tas ir atbilst vienkārši tiem kritērijiem, jo tie trīs stāvokļi ir vienkārši nodefinēti pēc principa, ir vai nav visiem tie sertifikāti, un tad noteikti veidi tie sertifikāti, un, ne, un tad nedrošais neskaitās nevis pēc fakta, ka tu varētu aplipt ar kaut ko, bet nedrošais vienkārši skaitās, ka tu neesi pārbaudīts vai tev nav ko uzrādīt. Un, ne, un tad tāpēc arī tur tā lieta, ka viņi atkal spēlēja savu valodu, jo loģiski būtu tiešām pateikt, ja tas ir epidemioloģiski droši, tad tu vari garantēt praktiski, ka nevienam nav, un neviens, Bez maskas var iet. nu jā, par to, ka tu vari nodrošināt, ka tur nav riski, un loģiski, ka nevienā no tiem gadījumiem nav, un es saku, tu esi ļoti liels optimists, jo es skatos uz, teiksim, pat tiem, zin kā, tiem kruīz kuģiem, kur bija regulāri tās ziņas, ka visi vakcinēti un tai pašā laikā uzliesmojums ar Covid. Nu, saprot, un ar visu šitādu, ten vairāk nekā praktiski, nu, 2 gadu varētu teikt droši, 2 gadu statistiku datiem, tāpatām tie cilvēki ir lērums, kas vai nu nav pievērsuši uzmanību, vai arī viņiem neinteresē. Viņiem neinteresē, ir tādi, kas ir nopirkuši vienkārši savus viltus sertifikātus, un viņus vienkārši izkvēpinās ārā, tiklīdz būs jau būsterīts vajadzīgs, un tad, kad pēc būsterīša atkal vajadzēs jau enkur vakcīniņu, tad, zin kā, tad atkal būs jau problēmas, un tad atkal statistika nebūs vairs īsta. Ne? Jo skaidrs ir tas, ka, es teiktu, Latvijā vismaz 10% ir ar viltus sertifikātiem, pirktiem sertifikātiem, nu, tur tiešām daudz ir. Un tad nākamajā gadā, tas ir tas, kas man, teiksim, interesē personīgi, ka mēs varam tiem, kas lemj par šitām lietām, iedvest burtiski dzīvības bailes. Nu, viņiem, jā, viņi, saprot, tad, kad tu esi kaut kādā tur pagalmā vai skolā vai tamlīdzīgi, ir par bazaru ir jāatbild. Tu nevar vienkārši kaut ko darīt un domāt, ka nebūs sekas par to, ko tu dari, nu, ar citiem ir tīpaši. Bet man liekas, ka tur tas ir iegājies tajā līmenī, ka pofig, vienkārši pofig, nu ko tu izdarīsi? Ko tu izdarīsi? Aizies atkal pakladzinās uz kaut kāda pārtī busa? Nu un, tāpatām mēs vienosimies, mēs tāpatām iesim, mēs tāpatām frakcijās vienosimies. Un es saku, man, es negribu aģitēt, ka nevajag miermīlīgi mēģināt, bet es vienkārši tā domāju, ja cilvēki paskatītos vēsturē, es neatceros nevienu īstu revolūciju, kas būtu miermīlīgi notikusi. Jautājums ir vienkārši, vai viņi notiek, teiksim, nosacīti civilizēti un ar maz upuriem, nu, tā kā tas bija atsevišķās vietās, varbūt Arābu pavasarī, vai ne pirms 10 gadiem, ka tiešām diktatorisks režīms vairāk nebija, tikai tāpēc, ka cilvēki sāka iziet ielās un viss vairs, kam, līdz, tad bija tiešām līdz tam punktam, ka viss, kamēr jūs atstājat savu amatu, nu, un tad Ēģiptē tas Mubaraks tiešām atstāja to amatu, bet pa lielam tāpat viņi džek dabūja vienkārši radikālos musulmaņus pretī. Tajā, tur, zin kā, tas tā ironija, tā kā bija Francijā. Es šo to Kasparam Lasim teicu, un viņš tur arī stāstīja par to satversmes nepastāvēšanu, visu šo pārējo, un tas viņam teica, klau, nu, Bastīlija notika? Notika. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka monarhija tika gāsta un izveidoja Francijā republiku, vai ne? Jā. Nu jā, tieši tā. Bastīlija bija, Franču revolūcija notika, dažus gadus vēlāk Napoleons kļuva par imperatoru. Ņem to pie sirds. Nekad nav šī te
režīma maiņa saistīta vai nu ar tādu, ai, nu davai, nu vecais, nu pēc pietiek, tu jau tu tik gadus, nu davai, taisies, nu, ja tu nāc, ļauj citam tagad strādāt. Pirmkārt tas, nu vienmēr ir bijis, viss tu tagad nevar nekur sprukt, tev ir jābaidās par savu dzīvību, veselību, vienkārši mēs tev piedāvājam pazust miermīlīgi, nu, tu saproti pats, cik izmisumā tev būtu jābūt tagad. Un otrs ir tas, ka viss vienmēr tā kā tāds bumerangs atgriežas, ka tie, kas gāž tos režīmus, un, nu, tāpat arī bija tā pašā Franču revolūcijā, zin kā, Robespierre bija viens no lielākajiem tiem aģitātoriem un kā aktīvistiem, un kolīdz viņš tad bija tajā reforma, tad sākās vienkārši lielais terors, un giljotīnu izmantoja vairāk nekā jebkad iepriekš. Un tādi ir tie cilvēki. 300 gadu vēsturi mums ir redzama, kur ir monarhijas vēl šobaldien, tur viņi daudz maz vienkārši pakāpeniski atkāpušies no kaut kādām tur funkcijām, pilnvarām, un tad, zin kā, teiksim, par Zviedriju var teikt, ka viņi ir formāla monarhija, bet kopumā cilvēki dzīvo labklājīgi. Tāpat arī par Lielbritāniju var teikt, formāli viņi joprojām ir monarhija, bet viņi pietiekam labklājīgi dzīvo. Tie, kas uztaisīja visu šādās revolūcijas, un tam līdzīgi, nu, nekā, Rumānija arī Čaučesko nogalināja pie sienas, bet nevar teikt, ka viņi no tādā veidā baigi izrāvās, ne? Un tad es vienkārši tā domāju, varbūt tas ir saistīts ar to, ka mēs neesam pārāk aktīvi ceļotāji. Varbūt mums vajadzētu, teiksim, nu, ja jūs runājat par referendumiem, varbūt mums vienkārši vajadzētu importēt kaut kādus šveiciešus valdībā. Jums ir kaut kāda, teiksim, sadarbības organizācija vai organizācijas ārzemēs? Nav, bet man pašam liekas, ka vienkārši vajag kaut kādu praktisku lietu novest līdz galam, ko citi varētu copy-paste taisīt pa visu Latviju. Ja tu neesi atkarīgs no citiem, bet paskaties pats, ja process ir atkarīgs no CVK, no augstākās tiesas, citreiz varbūt no vēl kaut kā, nu, tad tu vari izdarīt savu daļu, bet ja kāds tas tālākais posms vienalga kāda iemesla dēļ nav ieinteresēts, nu, tas būs tas pats variants, tā kā bija ar to valsts kancelējas, ja vadītāji, nu, jā, jūs tur gribējāt, mēs ielikām, ne, bet mēs neesam droši vai vispār tā drīkst darīt. Nu, super, super. Ne, un tie cilvēki, kas, tāpat arī tiesības sargs, piemēram, tu jūties, ka tavs tiesības tika aizsargātas no tiesības sargi? Viņš jau sākumā baigi aizstāvēja to brīvprātīgo vakcināciju, un pēc tam... Ja neiet brīvprātīgi, tad vajag jau uz obligāto. Viņš tā arī pateica, ja neiet tā brīvprātīgi, nu, tad ir jādomā par obligāto. Nu. Kas viņš pat tiesības sargā? Kuras tiesības viņš aizsargā? Viņš aizsargā varas tiesības. Tas ir diezgan, nu, status quo tiesības. Tas ir tas, ko cilvēkiem mērz un tā nepatīk redzēt, ka patiesībā viss tas, ko dara, teiksim, arī policija, viņai jau nav jāaizsargā cilvēku, viņai jāaizsargā tā vara, viņai jāaizsargā tas režīms. Nu, tas status quo ir jānodrošina. Tas jau ir tas, kas ir jāpasargā. Cilvēki jau ir tas apdraudējums tam status quo. Un atnāk tagad, teiksim, tas pats Gobzems tukumā, viņš formāli skaitās apdraudējums status quo. Un tāpēc beigās sanāk, ka ir vairāk policijas ekipāžu nekā vispār cilvēki atnākuši. Jo tiem džekiem nodod ziņu, jau, šito smacē cik vien iespējams. Nu, un es pats biju ļoti izbrīnīts, ka viņu pirmoreiz aizturēja, un tad jau pie Ventspils un Liepājas vispār domāju, blin, nu nopietni, kas tagad vēl? Ne? Bet tad sacerējos, nu jā, mēs dzīvojam valstī, kur Stepaņenko nedrīkst strādāt, jo viņa nav sertifikāta. Jā, ko es vēl gribu tā kā sagaidīt no šitās režīma varas? Nu, es sagaidu, ka nākamajā gadā, nu, es teiksim tā, es visiem, kas ir aktīvi, noteikti novēlu, lai viņiem izdodās, un, bet tur tā lieta, tas jautājums ir tā, kas ir plāns B? Plāns B man ir, jā, es viņu negribu iztirzāt, bet, nu, skaidrs, nu, redzi, atkal, ja nestrādās tas, tad jau jāsāk galvā attīstīt šis plāns B. Protams, tad ir jāveido citas organizācijas ar citu sastāvu, jā, nu, nevis tur... Nāk māmiņas piketēt, bet nu, atnāk pāris simti veču, jā, ar attiecīgu noskaņojumu un tā tālāk, kurus nevar tā mierīgi izkliedēt.
Bet nu, arī, zini, arī CVK, ja ļoti grib, var apiet. Ja, vajag tikai gudri to izdarīt, paskatīties vēsturē, kā agrāk kaut kādas tādas lietas ir darītas. Iet to ceļu, bet zini, kā, līdz tam brīdim, lai varētu sākt viņus apiet, ir jāiet tas leģitīmais ceļš. Ja. Tad ir pamats viņus sākt apiet, pateikt, atvainojiet, jūs te piesmiet Satversmi, jūs vispār viņu neievērojat. Mēs vienreiz gājām, otrreiz gājām, nu, var teikt, mēs esam jau trešā organizācija, ja, kas sniedz tādas kritiskās Covid iniciatīvas, ja, kas nestu pavērsienu esošajā situācijā. Nu, ja viņi tad noignorē un izmet ārā, nu labi, skaidrs, tātad tas nestrādā, CVK neveic savu funkciju, nu, tad mēs realizēsim Satversmē noteiktu citādāk. Jo, nu, zin kā, tas, kā notiek tā procedūra, kvorums un vispārējais, tas jau ir noteikts tieši Satversmē, jā, likums, tas tad pēc tam kaut ko izdomā, kā tad tas īsti notiks. Es priekš sevīm pieļauju arī apiet likumu, bet vienkārši realizēt tas, kas ir Saeimā, Satversmē noteikts. Jā, bet nu, tā, lai nav tā, ka vienkārši parasti cilvēki vāc kaut kādus parakstus, viņus apliecina vai tamlīdzīgi, bet nu, izveidot to kārtību, sistēmu, ka nu, tiešām tas ir pašas tautas rokām izdarīts. Jā. A tev nav tas risks, ka nu, tagad tev ir būtībā 9 mēneši līdz vēlēšanām. Tev nav tas risks, ka uz vēlēšanām tu vienkārši izjutīsi lielu vilšanos? Nē. Nē, man vēl zini, kā man vēl varbūt 50, varbūt 70 gadi vēl jādzīvo. Skaidrs, ka nu, tā dzīve ir mūžīgi izaicinājuma pilna. Visu laiku būs tā, ka kaut kādas lietas izdosies un kaut kādas neizdosies, bet nu, vienkārši ir jāmeklē šie te risinājumi. Ja, citreiz, zin kā, tīņiem ir problēmas, pārdzīvojumi savos 20 gados esošajās attiecībās, bet, nu, ja paskatās to perspektīvu uz priekšu, iespēju ir ļoti daudz, ja, tikai tās jārisina. Es tieši tāpat skatos, kamēr es dzīvoju un elpoju. Nu, man vienkārši ir jāiet uz priekšu. Nu, bet tev nav, piemēram, idejas, ka atsevišķas sazvērestības teorijas varētu būt īstenībā sazvērestības prakse? Ka īstenībā 20 vai 30 gadu garumā Latvija mērķtiecīgi tiek depopulēta. Nu, ar tādu domu, ka ev, mums nevajag šeit cilvēkus. Nu, tikai Latvijā. Nu, tikai Latvijā tas Nu jā, mēs esam daļa no jā. Televizora kaste, ja, kā viņi darbojās, nu, tas taču ir kaut kas pabriesmīgs, ko tu atceros, kā vakaros viss skrēja kaut kādu seriālu skatīties, un tikai panorāmu. Tāpat tagad nu, cilvēki sēž pie teļukiem, datoriem, telefoniem, ieiet sevī, nošķirās, nu, tiek izjaukta tā vienotības sajūta, pārtika arī pabriesmīga. Esmu strādājis veikalā, redzējis, kā un ko cilvēki pērk. Tas arī ir mehānisms. Ja? Nu, zin kā, dzīve ir jābauda. Ja? Dzīve ir jābauda un ar visādiem ēdieniem un dzērieniem un vēl uz kaut ko. Un tad ir jābauda zāļu terapijas, un tad ir kādam varbūt onkoloģija, kādam ir vienkārši briesmīga dzīve, ja visu laiku kaut kas sāp vai kaut kas vairs nav iespējams. Un nu, man liekas, pēdējos
nu, es nezinu, tā rupi sakot, pēdējos 100 gados tas jau visu laiku notiek. Agrāk jau smēķēšana bija kaut kas kruts un veselīgs bez mazavai, un tā. Tagad to cenšas visādi ierobežot. Tā kā tie mehānismi, arī ilūziju mehānismi, nu, pēdējos 100 gados jau visu laiku cilvēkus visādos veidos mēģina degradēt un iznīcināt manā skatījumā. Bet kopumā sekmīgi? Jā, jā. Nu, tāpēc ar dombiedriem mums augstākā vērtība ir dzimta, tātad ģimene, un tad mēs visu pārējo pakārtojam savās dzīvēs, lai dzimta būtu spēcīga, jā, jo tas ir visam pamats. Tā ir aizmugure. Es pats šajā laikā redzu, ka šīs te stiprās ģimenes dzimtas atrod risinājumus, viņiem vai nu iekšēji sanāk pārkārtoties, vai vienkārši ir pazīšanās plašāka, resursi iekšēji ir plašāki, ja? Tādas daļa dzīvoja laukos, nu tā. Pavisam cits skatījums, viņiem arī ir tāds pats mieriņš kā man, jā, jo tu zini, ka aiz teviem ir 10 cilvēki, ka neesi viens vai 5 vai 4 cilvēki, un tā, ja visiem vēl ir resursi, tā patstāvīguma sajūta, tā ir tā izvien no šīs situācijas. Bet tad, teiksim, tev un tiem tavējiem cilvēkiem, viņiem ir praktiski neizsmeļama pašpietiekamība, bet tomēr jums kaut kādā brīdī var resursu izretināt? Nu, šodienu viskārtībā. Nu, teiksim, arī man, pēc 5 mēnešiem. Attālināto darbu, es atrodu, strādāju viņu, man jau viskārtībā. Būtībā. Jābūt elastīgi. Es saprotu, ka citi nevar strādāt attālināt darbu vai kaut kādas citas lietas, bet nu, tie, kas vēlas, tie izgrūzās. Nu, diezgan skarbi no vienas puses, ne? Nu, skarbi ir, jā. Ir skarbi, bet, nu, nu, tas ir tas attīstības cikls tāds, jā. Ir viss kārtībā, un tad pienāk grūtie laiki noslauka kaut kādus tur putekļus, un tie, kas iztur, tie kļūst vēl stiprāki, gudrāki, rod citus risinājumus un tā tālāk. Arī tā pati, iedomājies, no 2012. Gada vairs tautas nobalsošanas nav bijušas. Jā. Nu, bet tas jau bija mērķiecīgi. Tas bija mērķiecīgi, jā, protams, un būs pagājuši 10 gadi, un nākamgad mums ir ļoti liela iespēja to iedzīvināt un to vispār jautājumu nopietni parisināt. Ar to domu, ka jūs savācat 155 tūkstoši, bet kas tad notiek tālāk? Tad CVK nosaka datumu, kad ir kad cilvēki iet nobalsot. Un nu, viņi arī to jautājumu izdomā, kāds viņš būs, un man liekas, mēnešu vai divu laikā viņiem ir jāsarīko. Tad fiziski jau vairs galīgi nav iespējams līdz vēlēšanām nonākt līdz balsošanai, vai ne? Ir. Nu, tad jau baigi līdz nagiem. Pavasaris vasara. Ja cilvēki būs aktīvi, es domāju, Covid jautājumā noteikti, pavasarī varētu būt tauts nobalsošana vai vasaras sākumā. Mums nu, tas arī ir laiks, tas arī ir baigi ilgi patiesībā, bet, nu, žāl, ka, nu, šie spēcīgie juristi šo te ideju nekustināja. Varbūt viņi neticēja, ka pieslēgsies citi un būs reāls, nu, tāds, reāli iespēja savākt šo te kvorumu. Bet, teiksim, nu, es pats esmu jurists, bet es neesmu tik daudz darījis, teiksim, kopīgi, kā vienkārši individuālos gadījumos, cik, nu, man sanāk tur atbalstīt cilvēkus, bet tādā ziņā es piekrītu Aldim, ka daudz šitie ten formālie tie mēģinājumi, viņi vienkārši, nu, teiksim, arī tur tiesāties un tamlīdzīgi, es viņus ķeksīšu pēc, tā kā arī mēs, teiksim, tagad ar Ingrīdu no partijas, mēs gaidām no satversmes tiesas,
kaut kādu atbildi, vai, ne, vai būs lieta, vai nebūs. Ja nebūs uzreiz, nu, tad vienkārši skatīsimies, kas tur jānovērš un atkārtot. Bet vienkārši kopējais tas termiņš tiešām varbūt, ja ne gadi, tad vismaz gandrīz vai gads. Un, un tad vienkārši līdz vēlēšanām bez mazē ātrāk ieguldi un efektīvāk varbūt ieguldīt resursus vienkārši priekšvēlēšanu kampaņā nekā tajos it kā juridiskajos mehānismos, jo tie varētu aizņemt vairāk resursus un laiku nekā bez mazliet uzvarēt vēlēšanās. Jo, kā tu domā, pēc šī brīža situācijas, kam ir lielākās perspektīvas vispārībā nokļūt nākamās Saeimas koalīcijā? No opozīcijas? Nē, vispār. Arī no tiem pašiem 62, kas lēma izslēgt tos nevakcinētos deputātus un arī no tiem deputātiem, kas lēma par obligāto vakcināciju. Nu, zin kā, visi vēl ir priekšā. Vēl jau ir trešā pota balsta akcijiem. Un ceturtā? Nu, ceturtā, piektā, sestā, septītā, astotā. Nu, es nezinu, cik tur tālāk tas viss aizies, bet... Un bērnu vakcinācija? Zin kā, viņi to jautājumu metās kā karstu kartupeli viens uz otru no Saeimas uz valdību un tā tālāk nu, tas jautājums nenāks viegli. Nu, pagaid, viņi pieņēma, Saeimas deputāts nedrīkst strādāt, pašvaldību deputāti nedrīkst strādāt. Nē, nu to jā, bet par balstu vakcīnu. Tā jau ietekmēs sabiedrību. Nē, par balstu vakcīnu jau nav atsevišķi jāpieņem. Tev tikai jāpieņem ir derīguma termiņš līdz šinajām vakcīnām. Miers. Un tiem cilvēkiem, kuriem šobrīd nav termiņš, viņu tam sertifikātam pēkšņi būs termiņš, jo visi jau ir centrālā datubāzē, līdz ar to tavu kodu atpazīs, tik līdz tev viņam termiņš būs noteikts, uzreiz atpazīs, kad viņam arī termiņš jau ir pagājis. Un viss, nu, un tad tu vairs neti, tu zini, kā tu ikdienā staigā, tu tur tiec veiklā, tu tur tiec uz darbu vienalga kur, pēkšņi vienā dienā tu atapsies, ne, tev vairs nelēž iekšā, ej, fiksi piesakies balstu vakcīnēm, pēc tam tajā enkuru vakcīnēm. Nu, es domāju, ka nu, tāpat kā tas pieņems to lēmumu, un uz viņiem arī viss tiks vērsts lielā mērā tā antikampaņa. Nu, nezinu, nu, grūti pateikt. Grūti pateikt, bet skaidrs, ka pozīcija zaudēs vietas. Tas tiešām par to pārliecinās? Jā. Bet kāpēc? Jā. Jo viņi pats esmu pietiekam populāri. Daudz, kas jau ir atkarīgs no tā, kā nostrādās opozīcijas partijas. Nu, kā ja, līdz kā šim. Viņi sev pasniegs un tā tālāk. Ja būs visu laiku šī te pret politika, ja, ka būs vairāk kritika nekā risinājumi, nu, tad būs bēdīgi. Ja, tā. Bet tas stāsts jau opozīcijai vienmēr ir bijis tāds. Jā, opozīcijai vienmēr stāsts ir tāds. Ja mēs būtu valdībā, mēs tā nedarītu. Mēs darītu labāk. Nu, viss, nu, un tagad, tas ir hipotētisks apgalvojums. Tā jau var vienkārši runāt. Jā, nu, man teiksim, tas ļoti, ļoti pietrūkst. Tāpēc, nu, tu man prasi, vai es kandidēšu. Nekā, tad ir vēl jāatrod partija, kur nu, vēlas nu, balstīties uz reāliem risinājumiem, nevis uz populismu. Jā. Tāpat kā visi tie protesti, kas bija, tas bija baigais populisms. Jā, nu, tur šlēsera tie entie panti. Nu, skaidrs, ka man pat, es neatceros, kas tur bija rakstīts, un praktiski tas nebija izpildāms un ieviešams dzīvē. Nu, kāda valdības gāšana vai tikšana valdībā, nu, kas tur laidīs no esošā Saeimas sastāvu un kas to valdību tur gāzīs, jā, miermīlīgā ceļā. Tā, nu, tāds nenotiek. Tāpēc, iespējams, arī cilvēkiem, kuriem ir domāšana, kuri, nezinu, tur lasa pietiek komu un tādus kritiskos rakstus, lāc kritisko informāciju, nu, viņi vienkārši smējās par tiem visiem lozumiem un nepiedalās. Skaidrs, ka 50% elektorāts, kurš nedodās uz vēlēšanām, ir kaut kādā veidā jāuzrunā. Un tad jau redzēs, kuri viņi uzrunās. Nu, pagaidām opozīcija, jaunās opozīcijas partijas to nespēja izdarīt.
Redz, man uzrunāja pat pozīciju, jo es šito, tā var droši teikt, es nākamajā gadā iešu pirmo reizi savā mūžā vispār vēlēt. Es biju viens no tiem, kurš teica, tu ieliec šimpanzi saimā, tāpat tam nekas traks nevar notikt. Vai ne? Un tad es šeit dabūju tagad šito politiku, vai ne? Es jūtos daļai vainīgs pie tā visa. Nu, un tad es skatos, vienkārši, kur vispār kaut ko var darīt lietas labā, jo saku, man personīgi vienkārši tāda vainas sajūta, tas ir man sirdsapziņa moka, vai ne? Ka es praktiski biju tik vienaldzīgs, ka redz kas notika. Vai ne? Un, nu, tad es, piemēram, esmu uzrunāts no pašas valdības, no pašas koalīcijas, kas veidoja tik, nu, tik ārprātīgi stulbu politiku, ka vienkārši tev nolaižos rokas un liekas labi pirms emigrēt un pamest vispārībā to valsti, mēģināt varbūt viņu tomēr atkal kaut kādā mērā uzlabot un kaut ko tomēr novērst vēl kaut ko trakāk. Bet ja nākamajā saimā izrādīsies, ka vienalga kādā kombinācijā JKP plus jaunā vienotība plus attīstībai par, nu ir nafig, pēdējais izslēdz gaismu Latvijā un nu, vienmēr ir bijuši tautas staigāšanas, vienmēr ir bijuši arī zinām mērā emigrācijas, Un skaidrs tas, ka nevienam no mums ģenētiski skatoties nav atrodami latviešu DNS līdz 1000 gadiem vēsturē. Visi mēs esam nākuši kaut kur no vai no rietumiem, vai no austrumiem, no dienvidiem, vai no ziemeļiem, no senči, un vienkārši kaut kādā brīdī šeit ir apmetušies. Nu, un tad man šķiet, ka tagad pēc šitā 15. decembra mēs nākamajā gadā pēc svētkiem redzēsim normālu emigrācijas vilnu. Un tad tie cilvēki, kas ir visvairāk it kā potenciālie elektorāti, potenciālie parakstītāji un tam līdzīgi, viņi vienkārši jau ir pazuduši. Nu redzi, tad, kad tu izslēdzi iespēju emigrēt, un tu zini, ka tev 100 punkti jāpaliek un jāmeklē risinājums, tad ir nu, citādāk. Nu redzi, tu to tā stāsti ideoloģiski. Bet skaties to no tāda praktiska, teiksim, tuvcīņas aspekta. Ja tu esi noteiktā parterī, vienalga kaut kādā noteiktā vidē, un tev ir, zināms, pārspēks, fizisks pārspēks, stulbākais, ko tu vari darīt, ir turpināt stāvēt turpat un dabūt vienkārši pa muti. Tev ir kā minimums jāizvairās uz sāniem, labi vēl atkāpties, un jā, ja tu vari, tu uzbrūc no jauna vai tu centies vēl kaut ko izdarīt, bet jebkurā gadījumā tu toču nepaliec tajā pašā vietā, kur tu esi, kur tu reāli dabū pašu Nobelu vienu pēc otras reizes. Un tas vienkārši, ko es saku, ja nākamās saimas vēlēšanas nevar praktiski garantēt šito visu atcelt, kas ir noticis, nu, saprot, nav jau tā, ka mēs esam kaut kādā veidā ar saknēm pilnībā zemē iekšā. Nu, būsim godīgi, mēs akli, nespētu atšķirt zemi, kas ir Polijā, no, kas ir Latvijā, tur zemgalē, piemēram, nu, nu, pēc idejas. Nu. Mēs vienkārši esam noteiktā vidē pieraduši, mums, protams, ir ērtības un tamlīdzīgi, un iejutušies vidē, bet, nu, ko tu padarīsi individuāli vai arī ar saviem dombiedriem, ja reāli valsts vara tevi šantažē, un šantažē ar lielāku un lielāku vēl pie tam to jaudu. Nu, tur tev kaut kādā brīdī tieši jājūtās, vai nu tu viņus var apstādināt, vai viņi tev vienkārši iznīcinās. Nu, zin kā, no ezotērikas ir tā, ka tā ir atteikšanās no kaut kādām tiesībām, un cilvēki, kuri aizdodās citur, viņi jau ir atteikušies, nu, padavušies. Aizjot vakcinēties ir padavušies. Arī, jā. Jā, bet, protams, bet tur protams. Tas jau tas, ko es saku. Vai mēs uzreiz pateiksim, piemēram, tiem, kas ir aizbraukuši no valsts, viņiem būtu jāatņem vēlēšana tiesības. Ja pēc cities, kāda jēga viņiem ir vēlēt par politiku, kurs rezultātus viņi paši nemazam neizjutīs. Jo viņi jau nav šitajā valstī, nav šitajā jurisdikcijā vispār. Arī nav loģiski. Ne? Bet tā doma jau ir kāda, ka tu... kā indivīds, tu ne tikai neesi pasargāts no šitās valsts. Tā valsts aktīva tev pat uzbrūk. Un saka, ka tas ir tavās interesēs. Vienkārši tu esi pārāk stulps, lai to saprastu. Un tad tāpēc es tev prasīju iedot globālistiem kaut kādu špikeri. Jo pēc idejas, kas viņiem liektu savā jogainā sociopāta prātā attaisnot, ka vispār tam Artūram vajadzētu parādīt to stobru. Nu, ļoti iespējams, jā, bet... Um,
Un tad tajā situācijā neviens tev nevar pārmest. Nu, morāli skatoties, tev neviens tajā situācijā nevar pārmest, ka tu vienkārši pragmatiski izsvēri savu situāciju un saprati, ka nu, tu centīsies vismaz mazāko ļaunumu izvēlēties. Un tad tur tā lieta, ka pēc idejas tu arī negribētu tajā brīdī, lai tev nosauc par kaut kādu nodevēju, vai ka tu esi padevies, ka tu esi vājš, jo tad tu atkal ņemsi to vienkārši ļaunā. Nu, ja tev tavi līdzcilvēku, tā kā apmēram tavu cieņu un reputāciju grauz. Nu, redzi, man no dzimtas ir notikums, ka vecmāmas pirmo vīru okupācijas laikā nošāva padomju karavīri, jo viņš pateica, ka viņš ir devis zvērestu Latvijas armijai, un otrais zvērestu viņš nevar dot. Jā, viņu pašu nošāva, vecmāmu izsūtīja uz Sibīriju. Jā, nu, te jau arī var pateikt, nu, vērtē tā, kas ir augstāk, ja mani savakcinē vai mani nošāva. Nu tā, kas ir augstāk, jā, gods un brīvība vai dzīvība. Tu vari, teiksim, mirt varoņu nāvi un pasaulē neviens par to neuzinās, vai arī tu vari kaut kādu kompromisu rezultātā turpināt dzīvot un turpināt dzīvot, lai stāstītu stāstu. Jā, nu gan, nu, nezinu, tas laikam no iekšējā stāvokļa. Jo tagad jau arī daudz varēja pateikt, mums pofīgi, mēs 2-3 mēnešus esam gatavi upurēt, nevakcinēties, ne uz darbu un tā tālāk. Un, nu, uzreiz iestātos krīze valstī un viņi tos lēmumus būtu spiest pārskatīt. Tas nenotika, bet... man atkal gribas paskatīties šo situāciju citādā, ka cilvēki ir iedzīti stūri, pazemoti un nu, kaut kādā mērā varbūt daļa nav salauzt un viņi labprāt atspēlētos. Jā, un tas tā tautas nobalsošana varētu būt tā viņa iespēja. Jā, jo, nu, es neticu, ka viņi grib vēl trešo sagaidīt, vai arī, ka viņi neapzinās, ja, ka būs trešā. Domāju, viņi visi apzinās, ka viņi uzgaida trešā. Viņi noteikti apzinās, ka ir trešā, un arī jāapzinās tas. Pat, ja tu iedod tautai noteikti to lemšanas pilnvarojumu, tas tāpatām neaturētu 2/3 no Saeimas lemt par Satversmes grozījumiem pēc savu prātu. Jo, ja domājies, ja tu būtu tagad koalīcija, un tu skaties, ui, tur ir kvilts jau sāk īsmā kaut ko tur burbuļot, zini, kaut kas tur vārās, nebūs labi, jau davai fiksi izrunājumu frakcijās, savācam 70 deputātus, nobalsojam un grozam Satversmi. Nu, redzi, tā, kad tauta būs izlēmusi, tad jau, nu, baigi... Likumdošanas tiesības ir Saeimai un tautai. Viens otru drīkst čakarēt katru dienu. Tauta drīkst atcelt likumu, nu, Saeimas lēmumus, Saeima drīkst atcelt tautas lēmumus. Nu, tomēr Satversmē ir rakstīts, ka suverēnā vara pieder Latvijas tautai. Tomēr tā un pirmais pants ir, ka mēs esam republika, tātad mēs īstenojam suverēno varu caur pārstāvjiem. Nu jā, nē, es... Zini, ka tad, kad sāk tādā līmenī diskutēt, tad nu tā visu tā brutāli pieņem. Tad... Merkantīli. Tas ir tīri merkantīli, tā kā Machiavelli aprakst, apmēram, kādā veidā politikai vajag īstenot. Nu, tad tu spēlē uz vārīgiem, sāpīgiem punktiem, un pat, ja ir kaut kāds tas cerības stariņš, ka kāds tagad ienesīs, ka kaut kāds prometējs atnesīs to uguni tiem parastiem mirstīgajiem, vai ne? Tāpatām viņi pieķēdēs un viņiem tas šakāls to aknu tur knābās katru dienu. Nu, vienkārši tad ir jautājums, priekš kam mēs dzīvojam. Tas, par ko es runāju, vienkārši kā izvairīties kļūt nihilistam un ciniķim visu tajos laikos, jo tu skaidri redzi, ka viņi ir gatavi apspēlēt visu šķiros ten, kas nāk pretī ar autentiskām idejām un autentiskām iniciatīvām, viņi pat ir gatavi Saeimas deputātus, parlamentārētiem, atņemt faktiski mandātu.
Nu, un turpina saukties par Demokrātisku republiku. Es novēroju to, ka daudzi radikāli cilvēki, grupējumi vēro situāciju un ir nu, zin kā, tādi komentāru rakstītāji nav tālu līdz darīšanai. Ja? Un ja tas viss tā turpinās attīstīties, nu, varētu arī atkārtoties 13. janvāra, kad ir grautiņa. Tur jau arī nevajag daudz, pāris simti un maz neliktos. Tāpēc man neticās, ka viņi ies tik brutālu ceļu. Nu, Jā, pagaidām esmu. trajektorija, nu, būs godīgi, trajektorija ir. No trajektorija ir, jā, bet saprotu, pat tā Ludmila Vīksne, jā, viņa jau arī, kas notiek Latvijā, pateica, nevajadzētu tik plaši piespiedu kārtā vakcinēt cilvēkus, jā, jo tomēr slimnīcās izrādās guļ pārsvarā cilvēki ar kroniskām saslimstībām, jā, ka veselie tur nemaz īsti nav. Kā tev Tad tas tagad, tas jau pat. tas jocīgais, tev tagad var būt da jebkāda slimība, bet kolīdz tev ir pozitīvs tests, uzreiz tu esi Covid pacients. Un tas, ka tev kofaktors ir hronisks slimības, kuras reāli ir pašas, jau nav dzīvībai bīstams. Neinteresē, tu esi Covid pacients. Un tad Rancāns iet, un vārdi tiešai nozīmē, saka, 70 cilvēku šodien nomir, kā mēs varam pieļaut, kā mēs varam... Nu, zinu, parādi man tos 70 cilvēkus, davai katru individuāli uzskaita, kāda viņam bija medicīnas vēsture. To jau viņš nedara. Bet es tev saku, tādi cilvēki vada veselas komisijas saimā. Viens no atbildīgākajiem. Viņš vada aizsardzības komisiju. Un budžeta komisiju vada šis ten, kā viņš tur saucās, tas Bondars. Nu, ben... Nu, šis ir laiks, kad ir jāaug jauniem līderiem. Jā, nu, tādiem reāliem, kuri nav sasmērējušies vai nu, kuri spēj pietuvoties tautai. Būtu Bet tu... vienkārši uzrunāt viņu un tā, jo, teiksim, Šlesers, kāpēc viņš nevar pavilkt? Nu, tāpēc, ka viņam ir pagātne. Jā, daudzi nav sapratuši, viņa gājienus, viņam ir krimināla lieta tagad, nu, viņš nevar. Viņš it kā ir spēcīgs, jā, citreiz paklausos, ir tur tas, bet nu, tas tēls tomēr ir sabojāts Redz, tā ir un grūti reputācija. noticēt Tā viņa ir vārdiem. reputācija. Un tas tas jautājums, teiksim, vai tu esi gatavs ar to, ka vienkārši ļaunprātīgi vien tieši, kas sēž, teiksim, galvenie redaktori kaut kādos uzpirktos mēdījos, tāpat arī citās vietās, vienkārši par tevi kā personu izplata visvisādas ziņas ar tādu tiešu nepārprotamu nolūku vienkārši nomalnot tevi, tavu reputāciju graut. Jo pietiek ierosināt kaut kādu pilnīgi bullshit kriminālu lietu, lai pateikt, redziet, Artūrs, viņam pat tur aktīvu kriminālu lietu. Jā, tas, ka tur bija pilnīgi fiktīvi kaut kāda izdomāta iesnieguma iesniegt un tam līdzīgi, tas jau, zināk, tas ir detaļas, kurš to pat vispār skatās. Visi redz virsrakstu. Artūrs Ikvilds, kriminālu lietu, jā, un tur izdomā, nu, tā kā, teiksim, pasties, kas ir pēdējo 10 gadu lielākie no vienas puses tautas pusē bijušie tādi cilvēki, kas dabūjuši ritīgi mizā. Edvards Snowdens un Julians Assange. Ko viņi abi divi izdarīja pēc būtības? Viņi vienkārši norādīja uz valsts pastrādātiem starptautiskiem noziegumiem. Un viņi pretī dabūja paši pārmetumu, ka tas ir bijis noziegums. Jo viņi, saprot, ir mūsdienās ir noziegums ziņot par valsts pastrādātiem noziegumiem. Nu, un ja tu tādā režīmā strādā, tas, kas man vienkārši nu, fascinē tevī, ne, ka tu tāpatā esi tāds nesalaužams optimists, ne, kur liekas, tu zini, pret ko tu tur spēlē? A, ko es, nu, pasaki, nu, ko es varu zaudēt? Es jau neko nevaru zaudēt. Nē, nu, Iedomājos, es eju, es tev uzreiz viņi teiktu. mani, kas. No, es tev uzreiz teiktu, tu zaudēt vari savu to reputāciju, pat ja tu šobrīd nedomā, ka tev ir baigā reputācija. Nu, tu saku, tā mēdīju suģestijas, masu suģestijas iespēja
tavu to dzīvi samaitāt ir diezgan spēcīga. Cilvēki tomēr ir pietiekami, protams, būs tev kaut kāda noteikta kodola cilvēka, kas tev ir lojāli, tev būs. Ne? Bet, nu, iedomājies, ja tagad tiešām uzvārds ikvilts vienkārši tiek pilnīgi dubļos vazāts, nepamatot, pilnībā nepamatot, bet lai tu pierādītu savu taisnību, tev paiet gadiem un desmitiem, varbūt pat 100 tūkstoši eiro un nervi un viss pārējās un vienkārši vārds, uzvārds ikvilts visā, tā, visā Latvijā tiek saistīts ar tā kā šlesers vai tā kā kaut kāds, nu, citu nerabu zākstīšanās, jo pasties yeah. pats šleseram nav notiesājošu spriedumu. Bet viņu visu saista oligarks vai dievs kāds viņš rupucis. Apēc idejas, ja paskatās uz viņu kā individu, nu ko viņš ir izdarījis? Viņš ir kā jaunietis bijis Norvēģijā, iemācījies norvēģu valodu, sapazinās ar norvēģu biznesmeņiem, ievilka Latvijā vairākus biznesus un nopelnīja miljonus. Un tad turpināja vienkārši pelnīt miljonus un bija būt politikā. Un tad viņam pārmet pa to šoferu dēlu un tamlīdzīgi. Nu, nevar teikt, ka viņš ir visļaunāk. Zin kā, nav viņš otrais Hitlers. Nu, skaties, divi scenāriji, ja. Es šobrīd aktīvi, nu, tā pasīvi virzu to projektu, tur nelienu politikā, neko nedaru, un, zin kā, labāk varbūt pa Covidu arī nerunāt, lai tur neuzsēžās kāds uz astas. Un tad, nu, nav ne atpazīstamība, ne ietekme, nekas, neviens par maniem neinteresējās, un nekas nemainās. Izņemot tavs cilvēks, tavu kodolu. Nu, jā. Savā dzimtā nu, tev visu rulē. Tas neko baigi nemaina, ja. Un tajā pat laikā, ejot šo te, nu, cīņas ceļu, ja, tur ejot politikā, tur cenšoties izsist risinājumus, kas kaut kādās varas gaitiņos nav pieņemami un ir, nu, sāk veidoties milzu pretestība, kaut kādas lietas tur veido un vēl kaut ko. Teiksim, nu, tomēr, nu, zin kā, Lembergs jau arī ir ar baigo bagāžu, bet tāpat viņš ir populārs, ja. Un es eju šo te ceļu, un viņi man sabojā reputācijā, viss, vairs neviens nebalso pa manīm un tā tālāk. Izslēdz no aprites, un es atkal atgriežos vienkāršā cilvēka dzīvē, un, nu, labi, nu, ja tas tā ir nostrādājis, ok, es atradīšu citu dzīves piepildījumu. Ja es šodien vispār labprāt strādātu ar jauniešiem, palīdzētu viņiem atrast sevi, tīpaši tie, kuri varbūt, nu, dzīvo nelabvēlīgās ģimenēs vai bērnamos un tā tālāk. Nu, teiksim tā, jo man arī tā dzīve nav bijusi rožainākā. Es arī visu laiku meklēju atbildes un tās, kuras esmu atradis, ar tām es labprāt padalītos. Jā. Līdz ar to, es neesmu no tiem cilvēkiem, kuri grib baigi rauties tur uz politiku, tik tur krēslā un tā tālāk. Kaut kā pirms 3 gadiem man pat bija sajūta, ka tā valsts politika ir sakārtojusies, ir kaut kā tās lietas normāli. Pareizā virzienā, ne? Jā, ot kaut kā tāda ilūzija. Lēni, bet vismaz iet kaut kādā virzienā, jā. Jā, kaut kā tie lēmumi likās sakarīgi un tā, un šitā. Tu man likās, nu, okay, jā, es dzīvošu saviem mērķiem, un, kas ir manā skatījumā pat vērtīgākie par politiku, jā. Bet nu šobrīd ir tādi apstākļi, ka tā ilūzija ir kritusi un tur vajag risinājumu. Un ko es tieši zaudēt? Nu, diez vai man ietupinās, jo nebūs par ko, bet tas, ka pačkarēs dzīvi. Izdomās, Artur. Nu, tāpēc vajag gudri rīkoties. Tev Facebookā ir kādreiz, teiksim, kaut kādu banu uzlikuši? Nē. Nē? Nu man vienreiz bija brīdinājums, es nošēroju. Es nošēroju pļaviņa ierakstu. Jā. Viņam par to nekas nebija, bet man bija brīdinājums. Nezinu, kāpēc tā. Lūk, es necenšos būt kaut kāds agresors un vai fanāts vai vēl kaut kas, bet nu tā izsvērti praktiski virzīties uz priekšu līdz ar to. Man varbūt ir arī
nu, ja ne aizmugure, bet tas atbalstītā loks arī nu, nopietni cilvēki varbūt, ja, kuri citreiz uzrakstā man personīgi, ka jā, malāc, forši tev tā doma, ja tur kaut kas, kaut ko, var padot ziņu. Nav tā gluži, nu, teiksim tā, ja es rīkotu rododendru, ka man nu, tur skrien pakaļ, tas pūlis trakais, kurš pēc tam tur iesēžams pie meitenēm dejojošajām, tā ir tomēr nu, tāda inteliģentā daļa un gan nopietni juristi, nu, arī kāds uzņēmējs un viedokļu līderis, ja, kurš atbalsta to visu. Tāpēc, nu nezinu, ir jāvirzās uz priekšu un jāmeklē tie risinājumi, lai vai kas. A, ko citu darīt šajā dzīvē, ka tikai jāmeklē risinājumi un jāšķitina? Tāpēc jau mēs te dzīvojam, jā, sēdēt pie teļuka un pārdzīvot, kāda cita radītus iluzorus sižets ir daudz bēdīgāk. Nu, man, teiksim, tādā ziņā prieks, ka tu nepazaudē to kaut kādu perspektīvu un mērķiecību. Tas tāda, no vienas puses, kā tāda atsvaidzinoša motivācijas duša. Nu, iedomājies, nu, man taču ir jādzīvo vēl 50 gadi kā minimums. Jā, bet redz, tu sev uzliec uzreiz jau to nosacījumu, ka tev jādzīvo par jebkuru cenu tieši šeit. Es tā neteiktu. Es tā neteiktu, jā, bet es pieturos un... Nu, kamēr tas neapdraud manu dzīvību, veselību, es esmu gatavs šai cīnīties. Protams, ja būtu visiem 100% vakcinācija vai, nu, taču tie, kuri nevakcinējās, viņiem brauktu pakaļ. No Austrijas un, variants, kur viņi tur runāja, cik tur tie 1000 būs, ja tu neesi vakcinēts? Nu, diez vai Latvijā to ieviesīs. Nu, jebkur, mēs esam valsts, kur deputāti nevar strādāt. Kurš būs tas sarkanais karoks, kur mēs teiksim, vispārībā, jā, jebkas ir iespējams tagad? Nu, zin kā, es labāk dzenu sevi stūri, un tas man liek vairāk domāt par risinājumiem. Tad varbūt tas es mazohists. Sākšu aktīvāk domāt, Artur kā pats cilvēks. Artur Sikvilds atzinās, viņš ir mazohists. Jā, nu visa dzīve ir tāda, vienkārši uz viņu citādāk jāskatās. Daudz jau dzīvo emocijas, jā. Tagad telegramos mētā tos video visām tām prognozēm ar visu to. Un tas viss neapstājās, man liekas, tas tāds nu, ceļš uz trako māju. Es tikai iedomājos tev tur un šitajā rāmī tā kā tāds mīms noper mani tētuk. Nē, tā nav, bet iet pretī nu... izaicinājumiem un skatīties tieši acīs realitātei, nu, tas nav vienkārši, bet tie ir uzstādījums ieskatīties un meklēt viņai tam visam risinājumu. Nu, tas ir savā ziņā azarts. Saprot, es visos darbos strādāju, un tad zin kā, ai, tur kaut kādas problēmas, kaut kas, neviens nerisina viņas tur, nu, zin kā, viss sūdās pa to un tā. Nu, es nevaru. Tā, es vienmēr pirmajos darba mēnešos uzņēmos uzreiz meklēju risinājumus tādām lietām. Un man tā dzīve paiet, jā, ir problēma. Viss ir jāpasēž, jāpastaigā, jāparaksta uz lapas nu, iespējamie varianti, ko var darīt. Un tie risinājumi nāk, un ir tas rezultāts, tāpēc nu, man tas visu laiku iedvesmo. Un jā, nesanāk, nu, tā tad, nu, tas skatījums jāpamaina, bet, nu, tāpat tas lielais mērķis tiek sasniegts agri vai vēl. Vienkārši nevajag taisa ilūzijās dzīvot, ka, nu, viss būs baigi skaisti, jā, kad es romantiskais vai vienkārši trillera filmās, jā, ka viss skaisti beidzās, jā, nu, beidzās tā, kā beidzās. Jā, ja tā dzīvo, tad nav panikas un, nezinu, sanāk dzīvi baudīt. Nu, pagaidu, tev tagad sanāk dzīvi baudīt, ko tu stāsti? Nu, jā, iedomājies, esmu cilvēks, kuram patīk izaicinājumi. Nu, šitais ir reāls izaicinājumu laiks.
Katra situācija, no kuras izdodas iziet ārā, dod baigo pienesumu un pārliecību sevi, spēku. Arī daudz jaunas dombiedrus, kuri arī veidoja šo te... Nu, tas gan, jā, es arī nevaru iedomāties citu situāciju, kā es būtu saticis tik daudz jaunas cilvēkus un, teiksim, noteikts dombiedrus, tas gan... Nu, jā, nu, jā. Tad apmēram no šī defekta tas efekts ir tāds, ka viens otru atradām. Jā, nu, redzi, man ir vieglāk, es strādāju tajā projektā un to risinājumu ikdienā attīstu, tad man ir bišķi citādāk, es esmu procesā iekšā. Jā. Bet tad cilvēki, pīlādzīts ir atmests galīgi, ja? Nu, pīlādzīts ir atmests galīgi, jā. Nu, ja es būtu uzrīkojis pīlādzi, man liekas, man bija tur grandiozāka ideja, bet no viņas man atrunāja. Ja tas būtu noticis, visticamāk izdzenātu, sašņorētu un šodien es nevis kaut ko praktiski attīstītu, bet būtu ar bloķētiem kontiem un taču būtu spiests. No Sondaram jau tas nav? Es nezinu. Viņš jau, manuprāt, tur speciāli vēl uz Revolutu pārgāja, lai nebūtu Latvijas konts. Nu, varbūt, jā, nu... Nu, tāds būtu mans liktenčs. Un rezultāta galvenais nebūtu. No, bet, ja jā, tu, jā. Bet ja tu izdomā tomēr to pīlādzi, tad padod ziņu, labi? Tad es arī, man vismaz viena mašīna ir. Es jūs bez ākstrišas biju domājis, viena mašīna būtu gatava ziedot, uzspredzināt, dedzināt, pilnīgi vienalga. Jā. Nu, ne, nu redzi, tas atkal nenestu risināt. Man ir viena cita ideja tāda praktiski, bet nu, arī jā, administratīvā sodē ietvaros, bet nu, jāskatās, kā attīstīsies situācija. Kad mēs, tu būtu gatavs kaut kad atkal uztaisīt sarunu un tad varētu aktualizēt? Jā, es domāju, varbūt janvāra 11. Datumi, kad jau būs... Nu, varam jau tad... Kā minimums no CVK kaut kādas ziņas. Nu, jā, nu, varam jau tad ar rezervu kaut kādu pavasari. Pavasari? Nē, nu kā, nu, lai tev skaidrs ir tas, ka, nu, pieņemsim, tur vajag kaut kādas vēl laiciņa, lai kaut ko tur slīpētu, un tam līdzīgi, nu, tad tas arī jau mēnesīts klāt. Nu, tad tas ir, zin kā, vai nu februārs, marts, kaut kas tāds. Nē, es domāju, tāda pamatskaidrība, kā tas viss attīstīsies tālāk, būs nu, pats vēlākais janvāra beigās. Jā, nu jā, tas būs skaidrs, kā attīstīsies, bet teiksim, ka kaut kāds jau punkts ir, kurā teiksim, vai nu sāktos 155 tūkstoši, vai arī punkts, kurā tad sāk tomēr tiesāties, nu viņš jau būs bišķi vēlāk. Nu, janvāra beigas patiesībā jau vajadzētu būt, nu jo, nu kā... Ja decembra beigas, janvāra sākumā jābūt tam CVK. CVK lēmumam, tad ja būs labojumi, tad tas prasītu kāds 2-3 nedēļas, tas ja noraidījums, tad mēs, nu nē, janvāra vidus beigas, nu janvāra beigas, ja. Ja tiesa, tad jau tas ir skaidrs janvāra pirmajās nedēļās. Un ja viss kārtībā, tad janvāra beigās mēs jau sākām vākt 155 tūkstoši. Nu jā, ideāli, jā. Un tad, kas būtu tie alternatīvie, tad janvārī vienkārši ir zināms, bet tāpat tā laika, pat ja būtu tiesa, nu tad tev būtu kāds mēnesis jāgaida, kamēr viņi vispār nozīmētu droši vien izskatīšanu, vai ne? Nu kaut kāds laiks tur paiet, kamēr viņi vispār uzsāk to lietu un tad paziņo, kad būs kaut kāds spriedums. Jā, okay. Es jau paskatīšos, noprecizēšos to, nu, vispār pats priekš sevis, kādā ātrumā viņi to izskata. Vai pātrināt tā kārtībā vai standarta. Jo, nu, ja standarta, nu, tad čāvinieks būtībā tas nu, ir... Nu, es domāju, mēnesis vismaz. Nu, mēnesis, ja tu saki, ka tur ir pat taisno uz augstāko tiesu, nu, tad es teiktu, ka mēnesis vismaz. Reti, kad jau būtu kaut kas daudz ātrāk. Vismaz, nu, es nevaru iedomāties. Nu, jā, mēnesis jau labi, ja sāk izskatīt pēc mēneša, nevis jā. Pēc pusgada vai gada beigās, dēļ Covid vēl kaut ko novalk un tā. Mm. Bet es saku, ikvienam cilvēkam, ja viņš grib normāli dzīvot, nekrist visu laiku kaut kādās bedrēs, ikdienā redzot problēmu, ir jāmeklē risinājums.
Slinkums, Artur, bet slinkums. Es arī gribētu labāk aiziet 19. gada rutīnā un vispār nelikties ne ziņas par šo stulbumu, kas notiek politikā. Es nebiju skatījies ziņas jau 10 gadus, līdz tam brīdim, kad man vienkārši nelaida iekšā bez maskas, un es domāju, kas tur tos par totalitārismu, tagad Latvijā ieviesas maska kaut kādu jāvalk. Un tad jāsāk skatīties panorāmu, lai vienkārši saprast, kas tad nākamie ierobežojumi bija. Nu jā, bet nu, tur jau tā lieta, ja, ka ielaiž to situāciju, un tad... Pavēl. Ja šī situācija nav attīstījusies pa gadu, pa pēdējiem diviem gadiem, ja, tad 10-20 gadiem ir vienkārši pieļauts, ka nogriež vienu tiesību, otru, trešo, ceturto, neviens nu, tāds Lēni tautas pusē esošs līderis nav cēlis cilvēks augšā un teicis, bļaujiens, paskatoties par šitiem gadiem, tas taču nav pieņemams un piedāvājis kaut kādu risinājumu, kā no tā iziet vai, nu, pagriezt atpakaļ to pulksteni. Problēma jau ar līderiem būs tāda, novāc to līderu un visu kustību pazūd. Nu, tāpēc vajag vairākus. Es ceru, ka... Vajag anonīmu. Lai neviens, tā kā Bitcoin radītāji, neviens nezin, kur tas ir. Nu, nē, nepavalkās tā cilvēki, viņiem vajag tēlu. Nu, izdomāsim tēlu, kaut kāds Shiba Inu tēls un viss. Dark Vadera tarpā, jā. Nu, jā, nu, anonīmā maska. Ideja galvenais, ka ir, jā. Nu, jā. Nu, labi, tā varam darīt pēc kaut kādu laiciņu atkal sazināties, paskatīties, kas ir pa aktuālo situāciju, un tā jau cerams revolūciju nest līdz uzvarai. Jā, nu, paldies tev, Lauri, par foršo paldies sarunu. Tev. Paldies tev. Es ceru, ka es tev iedvesmoju. Jā, nu, tāpēc vairāk. Es saku, vajag īstenmā šito nedaudz tā kā tādu, saku, tādu atsvaidzinošu motivācijas dušiņu vajag, jo, nu, citādi tiešām tu skaties uz to līkni un liekas, kāda jēga vispār tam, nu, tad tā kā es saku, vajag tāds cilvēks, kas reāli, nu, negrib padoties, vienkārši principēts negrib padoties. Jā, droši. Jā. Varat ņemt no manīm paraugu. Pa 15 gadiem vēl neesmu savu mūzes. Nu ko, labi, paldies tev. Sveicienu svētkos jaunajā gadā. Un tad jau tiekamies ar jaunas par. Jaungada apņemšanās mums ir sadot pa pakaļ režīmam. Jā, tieši tā. Paldies labi. Tev un paldies visiem, kas skatās šo. Paldies, interviju. Līdz nākamajā redzē. Amin. Čau. Atā.